Sveiki visiem! Kārtējā pirmdiena ir klāt. Pie mums ciemos bijušais Latvijas izlases kapteinis futbolā. Tagadējais komandas spēļu asociācijas izpildu direktors. Sporta spēļu asociācijas. Kaspars Gorkšs. Sveicināts! Sveicināts! Man ar nosaukumu arī bija grūti sākumā. Pirmās intervijas es arī nevarēju pats atcerēties savus pārstāvamās organizācijas nosaukumu. Tā kā tev diezgan sarežģīts nosaukums. Garš, jā, LKSSA. Labāk tāpēc īsi nosaukumi IDO. Dabisks minerālūdens ar augstu pH un skābekli. Paldies par to. Un tev ir īpašs dāvana no kabineta, viena no viskrutākajiem, tā teikt, alkoholu pārdevēja, Vina Tondonija. Mēs uzzinājām kaut kur ļoti slepenu informāciju, ka tas ir viens no taviem top vīniem. Turklāt tev kā nepīpētājiem es pateikšu, ka tur ir tabakas nots pie visām ogām zemenes, kas tik tur nav viss. Tā kā cienājies un... Nu, pēc tabaks nos dzīvē es nekad neesmu baigi ilgojies, bet paldies par upēm un paldies par servisu. Es gaidīju, ka varbūt tu būs arī kādu vīnu pārziņu dabūjis, kā tagad moderni ir, bet... Mēs cenšamies. Bet tā teikt, detaļās un niansēs ir tās jēga un paldies par pūlēm. Bet tev garšo šis vīns, ja? Jā. Sarkanvīns droši vien ir tas dzēriens, ko es ikdienā izvēlētos. Ir sevišķi dienas laikā, kad mēs ar tevi tiekamies šobrīd. Kā es teicu, to netikumu man nav baigi daudz, bet savai gaumei atbilstoši un labu sarkanvīnu es ļoti labprāt iedzeru. Tas lieliski. Bet futbolisti vispār dzerot aliņu pārsvarā. Neaizraujās ar stiprajiem dzērieni. Futbolisti, nu, es no savas pieredzes varu teikt, ka futbolisti dzer droši vien visu, kas deg un nedeg. Jautājums ir, kad viņi to dara un cik lielos apmēros to dara. Es neesmu redzējis tādas tendences, ka futbolisti dzertu tikai, piemēram, alu vai tikai džinu, bet tas vairāk ir no valstu kultūras atkarīgs. Nu, ja tev ir Ja tu spēlē Vācijā, Čehijā, es Čehijā mazliet spēlēju. Tur uzreiz āliņš, jā? Āliņš arī pirms spēles pusdienās ir pilnīgi normāli. Spāņi-itāļi vīniņš noteikti. Tur redz, spāņi-itāļi, es nezinu, tur būtu jāprasa kādam citam, kurš ir spēlējis Spānijā vai Itālijā, bet man bija ar alu pieredze. Nu, tad no Čehijas arī viens no tiem, ko man iemācīja, ka vienmēr vajag būt sūtīt bieži, daudz un mazus aliņus, jo viņi nepaspējot atzist. Tas man bija kā... Pa 0-3. Jā, nu, es neesmu alus dzērājis, tāpēc man tāda pieredze nebija. Man likās, ka nu, būtu pieklājīgi uzreiz pasūtīt to lielo kausu, bet nu, tad man Čehi iemācīja, kā esot jādzer pareizi alus. Bet nav tā, teiksim, ka pēc kaut kādām afigenas sūdīgām spēlēm visi aiziet skrogu un piepļaujās iekārši. Ir tā gadījies? Ah, rieņēķi iekārši. Padirstām kaut kādam Gibraltāram un ejam, piedzeramies un mēģinam noskalot šito. Nu, tas ir vairāk no apstākļiem atkarīgs, jo tev ir spēļu kalendārs, kurš tev ir jāievēro. Un to jāsaprot ir tas, ka nu, nevienmēr tu var atļauties aiziet uz krogu. Un, protams, ja ir nedēļas starp spēlēm, tad, nu, piemēram, Anglijā, ja tev ir sestdiena kalendārs, tad, nu, principā, sestdienā katru vakaru komanda gāja kaut kur, vai obligāti bija liela dzeršana, vai liela, tā teikt, tusēšanās, vai nē, tas tā nav noteikts, bet katrā ziņā viņi to uzskatīja pa normālu parādību. Korporatīvās saites nostiprina. Nu, daļēji tas arī ir. Nu, tā arī ir kaut kāda tā komandas gara stiprināšana. Es varu pateikt, ka obligātais pasākums, kur principā tevi nesaprati, ja tu nepiedzersies, tas bija Ziemassvētku pasākums. Ja tur, nu, tu atnāc un pasaki, ka tu šoreiz nedzers, vai tu, nu neies tālāk, tad sarkanā kartīte. Jā, tad principā tu
Nu, tie ir tādi divi inaugurācijas pasākumi Anglijā. Viens inaugurācijas pasākums ir, ka tev jākāp uz galda publiskā vietā un jādzied dziesma. Tas ir tas pirmais. Tas tev tā kā obligāti. Iniciācija. Katram tā ir tā, jā, tā ir tā iniciācija. Ir viņas daudz arī tādas, es teiktu... Piedauzīgas? Nu, drastiskas. Starp citu, tālāk es tev pastāstīšu kaut kas vairāk par tavu profilu, bet jā, viena ir šī dziesma, un otrs ir šis te Ziemassvētku pasākums. Un Ziemassvētku pasākums parasti ir, nu, divdiennieks. Bet ar ģimenēm? Nē. Nē, tikai veči un izraksta striptīz meitenes. Parasti brauc uz citu pilsētu, bieži vien arī uz citu valsti. Paņem kaut kādu viesunumu, jau vai viesnīcu, parasti viesnīcu, un tad pirmā diena tev ir vienkārši, tu paēd vakariņas un ej kaut kur ārā, otrā diena tev izsaucās fancy dress, kad tu pārģērbies, tev ir izdomāta tēma, tu pārģērbies, un tad tu tāds uz otrās dienas ogliem dur cauri pilsētai. Un tas ir visiem, tas nav atkarībā, vai tu spēlē Chelsea, vai tu spēlē Queen's Park Rangers, vai tas tu spēlē... Tas ir vienkārši tradīcija. Tā ir tā tradīcija. Un, principā, tad tu, ja tu eji caur sociālajiem mēdījiem un caur presi, tad tu ļoti var izsekot šiem. Un es vienmēr pārsteigts esmu par to, ka nu, tā paparacī kultūra tomēr ir diezgan tāda attīstīta Anglijā. Mm-hmm. Un tie atgadījumi, ko redzēt tajos pasākumos, nu bieži vien ir tādi, ka es gribētu redzēt, kā kāds izgrozīsies no bildes, kur viņš bez bikstēm lēkā pa mašīnām vai kaut ko tam līdzīgi. Bet nu, tāda precedenta nekad nebija, ka mēs nākamā dienā ieraudzītu. Es nelēkāju. Es džilu nelēkāju. Es redzu tādu Bet ko tu dziedāji? Gaidas. Es dziedāju. Putvēņi? Nē, tu zini, es baigi nekad nelapojos ar labu balsu dziedāšanas. Es dziedāju, manuprāt, Beatles. Wow. Beatles, jā, kas ir pati... Īstenībā ir komandas, kurās nedrīkst dziedāt Beatles, jo Oasis, Wonderwall ir aizliegtā dziesma, jo viņi ir pārāk vienkārši. Beatles arī pēc pilsētas droši vien. Nu, nē, tur vairāk tas, ka garlaicīgi. Nu, tas, ka viņiem gribās. Un ir komandas, kurās himnas nedrīkst dziedāt. Bet jo parasti tie, kas nāk no ārvalstīm, tie parasti izvēlās dziedāt himnu, izvēlās dziedāt, es man liekas, lidmašīnas dziedāju, ka es tikko atbraucu Blackpoolē, es dziedāju lidmašīnas, bet jādzīst bez pavadījuma, bez izpratnes apkārtējās, kas ir lidmašīnas, ļoti sarežģīti ir kāda aizraut, lai gan pats tu jūties sanervozējies un priecīgs par savu izvēli. Jā, zin kā, es, kā jau teicu, es diezgan rezervēti izturos pret savu talantu dziedāšanā, tāpēc es uz rokām uzreiz nesāku. Bet par to tavu, ko es iepriekš ieminējos, tad, piemēram, jaunajiem spēlētājiem uz Ziemassvētku pirms meistara komanda, tā teikt, brauc divu dienu izklaidē, jauniešu komandai, jo tu katru Ziemassvētkus maksā naudu saviem bučtīrītājiem, nu, kas ir jauniešu spēlētāji. Ā, jūs paši netīrat, jā? Nē, kur tu pats bučtīrīs, tu traks vai? nu, nē, tas ir... Latvijā tīra droši vien paši. Nē, tas Latvijā ir tīrītāji. Lai saprastu, tā ir arī viena liela angļu futbola tradīcija, kādā veidā tu nopelni savu vietu pirmajā komandā iepazīsties, un tev ir, nu, pirms katras sezonas tev ir tiek iedalīts būtboja. Un tur viņi iepazīsties, parasti viņi tiek sadalīti pēc līdzīgām ploā, pēc līdzīga spēles stila, un tas ir pirmkārt viņš tīra tavus bučus, un tev ir tiesības viņus arī kaut kādā veidā sodīt, ja tev buči nav notīrīti. Un otrkārt ir tas tu tā kā vari nodot kaut kādu daļu savas zināšanas tam Džekam, jo principā viņš ir tas... Džeks tā kā jaunais futbolists? Jā, viņi jauniešu komandas spēlētāji. Un tā viņiem ir tā liela vēsture. Tur ir ļoti dzeram naudu kaut kādu? Gadu Ziemassvētkos tu viņiem maksā naudu. Jā, jo tas ir tā kā tā evolūcija ir bijusi no tā, ka sākotnēji tu viņiem devi tā kā bučus vai kaut kādu ekipējumu. Skaidrs, ka Anglijā buču un ekipējums nav liels deficīts, tāpēc nevienam neinteresē, ko jaunam Džekam gribas. Jaunam Džekam gribas nu, tur, nezinu, 100, 200, 300 paundus, lai ko viņš var aiziet ar čomiem arī uz kaut kādu vietējo bāru. Bet atgriežoties tas, tad šiem te jaunajiem džekiem savukārt tas iesvētīšanas pasākums ir, ka viņiem ir izrādi jāiestudē. Nestāsti. Jā. Nu, beidz. Jā. Un tad viss komanda un viss treneri, korpus un viss. Tajā Ziemassvētku vakarā jārāda jā. Izrādi. Jā. Tad viņi visi savācās zālē un tad jauniešu komanda nāk un tā... Principā tās izrādes visas parasti ietver sevī kaut kādu šo te nu, pašas tās komandas ikdienas etīdi, kur tiek parodēti tā kā pirmās komandas spēlētājiem, tad tev tur bieži ir jāatpazīst, kurš tu tur esi tu. Un tad tu vari pilnībā
izbaudīt, kur kāds paņirgājas par tavu frizūru, akcentu, spēles stilu, vienu otru kļūdu, niansu. Bet, nu, šie visi ir tādi pasākumi, kas ir kā tradīcija jau vilkusies līdz Anglijas futbolam daudzus gadus. Bet es neticu, divas dienas šitāds mačo bars, tur jābūt arī sievietai, noteikti. Ja tu saki ģimenes otrs puses nevar ņemt līdz, rēķina, tur noteikti ir bieži vien jautri pasākumi. Bieži vien atceries, ka Nu, šie te brīvie vīkendi, jo kapteinim ir jāprasa atļauju trenerim, nu, kuras ir tās divas dienas pilnīgi oficiāli, kad visa komanda var braukt, piemēram, uz Ņūkāslu lidot, un divas dienas viņš viņus netraucēs, neliks treniņus, neprasīs neko, un tur nākamā dienā vēl ļaus mierīgi paskriet papu. Un bieži vien tās dienas ir sevišķi čempionšipi, kur, tu kā zini, ir ļoti daudz spēles, ir ļoti ierobežotas. Mm. Un tad parasti ir kaut kādi divi, trīs šie logi gada beigās, kad visas komandas to dara. Un tad sanāk, ka nu, mums Ņūkāslā, es atceros, vienreiz bija, ka nu, bija kādas sešas komandas vienlaicīgi. Vienā kurortā, vienā nu, ne viesnīcā. Kurortā, bet pilsētā. Nu, tā pilsēta nav liela. Un tas ir tā kā mēs... Tad tur jau varēja arī kautiņi izveidoties. Nē, tas ir tas pārsteidzošais, ka, manuprāt, tā futbolists bieži vien uzskata šausmīgi iedomīgi, šausmīgi kaut kādi tur aroganti, bet nē, tā ir tā kā liela brālība. Un bieži vien tu satiec bijušos komandas biedrus, tu satiec kaut kādus vēl, ar kuriem tu varbūt tevi sanāk uz kādu asāku cīņu laukumā, un patiesībā es esmu novērojis, ka tas... Viss, nu, kas bija laukumā, tas palika jā, laukumā. Jā, nu tas tāds šausmīgs, sirsnīgs un beigās baigi foršs pasākums ir. Bet tu saki uz Ziemassvētkiem, jo es esmu pamanījis, nu, teiksim, vismaz Premjera līgā bieži viņi spēlē pat kaut kādā 30. Tajā 1. Jā. Janvārī. Tas ir tieši arī iemesls. Parastas Ziemassvētku pasākums ir kaut kādā decembra sākumā. Jā, viņi tas nobīdās, tas jo, nav tieši tās Ziemassvētku dienas. Ka... Viņus neroja ārā no ģimenēm un braucam ar čemiem. Bet, redz, nu, ar tevi viegli runāt tādā ziņā, ka tu pārzini to futbolu, Anglijas futbolu. Un tur patiesībā... Ziemassvētki, jaunais gads, visi svētki ir pats intensīvākais laiks, lai spēlētu. Un tāpēc tas Ziemassvētku pasākums arī daļēji ir, lai pirms šī laika, kad tev katras divas, trīs dienas ir spēles, tad tev ļauj, tā teikt, izlādēties. Bet tas tiešām, tas ir tāds, nu, ja ir kāds noteikts pasākums vai obligāts pasākums, jo parasti tev ļauj izvēlēties, vai tu gribi iet vakariņās ar komandu, vai tu gribi iet pēc vakariņām kaut kur ar komandu. Bet, nu, šis ir tāds, ka tev ir jābūt ļoti nopietnam iemeslam, un parasti, ja nemaldos... Lai tu neierast. Jā, parasti, ja tu Tievu neierodies, zemdē, tad tu maksā rēķinu. Nu, respektīvi, tad džeki, kur iet izklaidēties. Tad džeki noplosto, un Nu, tas īstenībā, mums vienreiz divi džeki sakāvās treniņā, un viņiem arī, nu, tas treners teica, nu, jums ir variants divas nedēļas alga, nu, vai arī aizvedat abi divi visu komandu vakariņās, un tā teikt, izklēdēs pēc tam, un mēs tā aizgājām, bet es tā redingu, viņi tāda, nu, pieklājīga komanda bija, jo mēs visi bija jauni spēlētāji, tādi nākuši no tādas klusākas vidas un neko, un tad mums bija viens, nezinu, Wayne Bridge, atceries, taču Wayne Bridge spēlētā Anglijas izlases kreisais aizsargs. Un tad viņš kaut vienā brīdī, tādī vakariņās, viņš sēž, viņš paņem to rēķinu, viņš skatās, viņš saka, cik jums algi ir? Nu, nē, un tad viņš sāks sūtīt šotus ar kaut kādu, nu, nenormālu dārgu konjaku, jo viņš teica, nu... Viņš tā kā sajūtās bišķi diskomfortā, nu, jā? Nē, viņš izrēķināja, ka to džeku... Cik ir viņam un cik ir... Nē, viņš sarēķināja, ka to divu sodīto džeku divu nedēļu algi ir aptuveni 100 000. Un mēs tajā restorānā bijām noēduši, laikam, 6 000. Un tad viņš teica, ka tik viegli viņi netikšot vaļā, un tad tas iegriezās... Tas ir tā kā viņiem par masu sodiņu. Nu, viņš tā teikt, grāmatvedība veic uz vietas un ļoti efektīvi. Bet, klausies, bet, Es esmu dzirdējis futbolisti, hokejisti, teiksim, baigi ātri piepļaujās, ja viņiem daudz tās starofkas, tā kā dzeršanas. Viņiem daudz nevajag, viņa diezgan ātri jau ir pāli. Man vienmēr patīk viss, kas sākās, es esmu kaut kur dzirdējis. Nu, bet jo tu nezari tas ir individuāli. Jā, tie aktīvie atpūtas periodi ir parasti vasara. Nu, piemēram, es pats zinu, ka
labi, bija šis te Ziemassvētku pasākums, bet lielāko daļu sezonas tu jau dzīvo pēc ļoti stingra režīma. Un tad tu atbrauc uz mājām, vienalga, kur ir tās tavas mājas, un tad tev ir mēnesis, pusotrs, kad tu centies atgūt iekavēto. Un es domāju, ka no turienes jau arī ir tā šausmīgā, nu, tas viedoklis par to maksimālismu, jo nu, tev ir jāpaspēj. Tev ir jāpaspēj satikt visi radinieki, visi draugi, nosvinēt Jāņi, nosvinēt sazin ko, un tad tu esi tāds skrienošs un maz saprotošs. Par to ātro piepļaušanos es vai piedzeršanos, es īsti nevaru piekrist, tas tā ļoti, ļoti individuāli ir. Es esmu redzējis spēlētājus, kuriem ir 7 dzīvības kā kaķiem, kur paguļ rosolā un pēc tam modina tev nākamā rītā, kur tu esi aizgājis. Bet, nu, jā. Man bija, es arī visu jaunību futenē trenējos Jēkpilī un bija jauniešu komandā. Un mēs braucām kaut kādu izbraukumu spēli, neatceros braucanos, ne tā kur. Un bija tā, ka es paliku rezervētajos jauniešos. Un parasti bija jauniešu spēle un pēc tam veču spēle. A večiem bija iepriekšējā dienā kāzas bijušas kaut kam tur. Un tie visi veči, nu, nenormālākais pohās. Un tur stadiona baliņā ir tāda kolonka ūdens, viņi skrien pie tās kolonkas. Un otrajā puslaikā bija tā, ka viņi vairs vispār nevarēja paspēlēt. Un mēs tagad tur sēžam, un tas treneris saka, davai. Jo es tā kā neesmu nospēlējis to jauniešu maču, un aši saģērbies, un davai. Un tā bija vienīgā spēle man pie pieauguši, tad gan bija šausmīgi, jo es, man liekas, kritu visu laiku, jo viņi bija visi tādi būdīgi, un es tāds jauni, kaut kādos 16 gados, es iekārši čaubīgi. Bet tu sāki baigi vēl, kaut kāds 12 gados, tas jau ir, pat es sāku kaut kādos 8. Jā. Tā kas? Organizēta. Starp citu par to, ko tu tikko tavu stāst, man viens čoms debitēja Premjerlīgā tā apmēram līdzīgi. Šitā, ka visiem bija grūti. Bišķi savādāk, ne tāpēc, ka visiem bija grūti, bet no Anglijā tā sistēma ir tāda, ka tev dienu pirms spēles nosauca sastāvu un vakarā tev atsūta rezervists. Un respektīvi tie, kas nav rezervisti, parasti tas ir piekdienas vakars, visi mauc uz krogu. Un tad man tas čoms, viņš bija kreisais aizsargs, un viņš arī, protams, nu, kā kārtīgs angļu futbolists aizmauc uz krogu, un viņam vēl esot krogā no rīta 6:00 atsūt īziņu, nu, kad ir saslims tas kreisais aizsargs, otrs traumēts, un ka viņam būs nu, jāsēž uz sākumā uz soliņa, un pēc tam jau vēlāk, ka viņam būs jāspēlē. Tā kā, nu, viņš varētu teikt pataisno. Bet tu pirms spēles iepriekšā vakarā zini, vai tu esi pat rezervē, vai tu pat Jā. Neesi rezervē, Anglijā, vai tu esi Anglijā, pamatsastāvā. Anglijā tā sistēma ir tāda, ka viņiem tas piekdienas treniņš, tas ir shape, viņiem saucās. Tas tu izliec komandu, kas spēlēs, pret komandu, kas nespēlēs, un izspēlē kaut kādu kombināciju attiecībā pret to, kā spēlēs pretinieku komandas. Starp citu, vienīgā reize es pret Sterlingu šitā dabūju uzspēlēt. Vienīgo reizi, kad 15 gadīgs atnāca, izvazēja visu mūsu pirmspēles treniņā, un tad neviens nevarēja saprast, kas tas tāds pa mazu puišu atnāca. Tieši Ezo, kur skatījos, cik viņš bija nespējīgs pret Chelsea pusfinālu Angļu kausu. Nu, es tev pateikšu godīgi, ka Queen's Park Rangers, viņš bija 15 gadu vecumā un viņš bija spējīgāks pa lielāko daļu no mūsu pamatsastāvu džekiem. Skaidrs, ka tas pirmspēles treniņš nav tas pats intensīvākais, bet tik un tā, manuprāt, viņi pārdeva uz Liverpool uzreiz pēc tam kaut kādu pāris mēnešu laikā un tad vienīgā saskarsme ar kur bija, jo visi tā kā runāja, ka ir talants milzīgs kaut kur tur sistēmā viens, Bet, labi, labs viņš ir vienalga, nevelti Manchester City tomēr. Es domāju, ka viņš ir... šobrīd pārliecinošā līdera, tā kā Angļu premjera līdera. Labi, labi esam viņi izcili. Nu, bet klausies, bet nu, līdz 12 gadiem tu kaut ko citu darīji? Tev bija kaut kāds cits intereses? Tu gāji intereses īsti man nebija cits. Treniņos kaut ko citu vai kaut ko? Intereses man nebija īsti cits, man bija... Nu, es vienmēr nodarbojos ar dažādiem sporta veidiem. Māte man ik pa laikam mēģināja aizstumt, tā bija peldēšana, tenis, nu, tādi standarti attīstoši sporta veidi, kuros... Skatoties, kur tu pavilksies. Nu, jā, pastīties kādā. Jo patiesībā nu, tā lielā mīlestība no futbola man nāk no tēva, kurš ir vienmēr proponējis to, ka futbols un nu, daļēji arī... Kāpēc tu tikai 12 gados? Nu, vairāk iemeslu. Tev jau tā kā bērnam ir... Tās ir saistīts ar futbolu un tā kā...
Būtu tās tajā loģiski. Laikā īsti nebija saistīts ar futbolu, un viņš strādāja citā nozarē, un skaidrs, ka vecākiem nu, tas tā bērna aizvešana uz treniņu, nu, tad tur arī kaut kādā veidā tas laiks ir jāplāno, un patiesībā sāku es trenēties, mācoties otrajā maiņā, nu, kas nozīmē, ka visi, tad, kad beidz skolu, iet uz treniņu, bet man sanāk bastot lielāko daļu stundas, lai aiziet uz treniņu. Ko es nevienam neiesaku, un tas nav tas pareizais veids, kā attīstīt savus sportiskās bet spējas. Bet treniņš ir svarīgi. Bet, treniņš ir svarīgi, jā, bet tajā agrā vecumā tu jau nezini. Nu, tā tava mīlestība pret futbolu, vai viņi ir kaut kur balstīti, un es saku man līdz, piemēram, uz 18 gadiem, nu, ja kāds man teiktu, ka man ir aizmeķi, lai es varētu spēlēt Anglijas premjerlīgā, es domāju, ka viss kā viens teikt, ka nu diez vai. Labi, pagā. Nu, labi, tad vienā brīdī nahren tenis un nahren peldēšana un iešu futbolā. Peldēšanā bija kaut kāds šis te atlases process, kur rezultātā es vairs neturpināju. Nu, jūt nebūšu pirmais nafig vispār, ja? Tur bija vēl kaut kā savādāk, bet tur tev vajadzētu intervēt mans vecāks, lai saprastu, kā tur patiesībā bija. Tenis man nekad nepatika. Tas tiešām, bija tā kā lai man, vecākiem gribēja jāskatu spēlē. Lai kā man tagad interesētu un patika tenis, tajā laikā es sēdēju Zaslaugas stacijā skatoties uz to pulksteni, kad paies stunda, lai iet mājās un vienkārši izlaistu to treniņu. Un vienīgie treniņi tenisā, kas man patika, kas salika divus krēslus, nu tāds, un ar tenis bumiņu spēlē futbolu. Nu, ārē. Rekur parādījās. Jā. Bet tenis ir vēl baigo reakciju trenēju uztrenēju. Nē, forši, super. Peldēšana tagad kaut kādu fizuhu. Bet redz, tas norāda, ka manā galvā jau kaut kāds tas fokus bija, ka es gribu tomēr spēlēt. Nu, man nu, tā sporta aizrautība ir viena. Nu, labi, aizgāju 12 gados futbola treniņu un sapratu, o, šis man patīk. Es neatceros vai tādu momentu, tādu iedegušās lampiņas momentu, kad, oh, šitas man patīk. Es domāju, ka patika man visu laiku. Nu, drīzāk jau bija tā milzīga apņemšanās, jo, lai saprastu, es dzīvoju pie Ķekavas, mācījos es Āgenskalnā un trenējos es Vecmilgrāvī. Nu, kad tas brauciens uz katru treniņu, tā loģistika bija tāda, nu, ka tu no mājas izēji. Neatceros vairs, cikos tas mikriņš bija. Tu aizbrauc līdz skolē. Tu pēc tam brauc pie čoma paēst un pamācīties, cik no es paspēju pa vidu. Tad kāpa autobusā vai vilcienā tālāk uz Vecmilgrāvu. Un tad man bija no Vecmilgrāva būtiskais paspēt uz pēdējo autobusu, lai es tiek mājās. Bet nebija kā bieži aktīviem aizgāju čomam līdzi vienkārši treniņu? Nē, pats kaut kādā izdomā. Šis bija tāds pats, skaidrs, ka man tēvi ietekmēts lēmums, bet pats. Kad tas pirmais Docenko vai kā viņš bija? Docenko ir treners, jā, kuram man ir jāsaka milzīgs paldies par to, ka nezaudēju savu kaut kādu. Viņš so apņēmību man iemācīt vienu vai otru iemaņu laukumā, bet nu, arī daudzām manām cilvēku kvalitātēm, jo nu, pavadot tik daudz laika, braucot uz treniņiem, attiecīgi treniņos, un tas arī kaut kādā mērā parāda to pedagogu ietekmu uz pašu, jo nu, viena daļa tev var ieaudzināt vecāki, un protams, arī liels paldies vecākiem, bet nu, treners tā ir milzīgi būtiska sadaļa bērnu jauniešu attīstībā, un es to varēju izjust uz savas ādas, jo diez vai man būtu tās iespējas futbolā, kas man bija, ja nebūtu šī te fanātiskā attieksme no mana pirmā trenera, kurš es atceros lielo laukumu ar mazo šo te. Man viņš tāds arī atmiņā vienmēr paliks, jo, diemžēl, šobrīd vairs viņi nav starp mums, bet paliks atmiņā tas, kā viņš skrien ar mazo šo te zāles pļāvēja turp šurp, tur es nezinu, cik reizes ir jāskrien, lai nopļaut priekš mums laukuma spēlē. Un tad tu saproti, ja tev piemājas Mauriņš ir jāpļauj katru trešo dienu, tad laukums tev ir jāpļauj vismaz katru dienu. Un tas, protams, nebija ne automatizēts, ne kā. Un tas laiks, ko viņš pavadīja arī tajā Vecmilgrāvī, kopjot to laukumu, tad rūpējoties par mums maziem džekiem un mācot, tas ir
Nu, fantastiski. Bet huļa aizsargs, jo tu zini, kā Sīgē jau vienmēr raujās uzbrucējos. Es, piemēram, biju centra uzbrucējus. Bet nu, kā, tu pats izvēlējies, ja tev treneris, un tu būsi aizsardzībā? Nē, tur tā attīstība bija pavisam savādāk, jo es nu, spēlēju ar kreiso kāju. Es neesmu Es nevaru, jā, es nevaru pateikt, ka es esmu... Bet to ar roka, es tev arī kreilis? Nē. Ar rokas nav kreilis? Es nevaru. A kāja tev ir? Jā. Nu, es esmu tāds... paradoks? Nu, es esmu čīpes, acīm. Es nezinu. Es prasīju mammai, vai kāds man... Varbūt tā ir baigā vērtība. Es... Varbūt, ja tu izdomā, kā viņu lietot, tad jebkas ir baigā vērtība. Bet šobrīd es tādu šausmīgi... Nu, tas... Droši vien, ja būtu jācenšās tenisā un futbolā, tad grūti būtu nolasīt, kā pret mani spēlēt. Bet jā, bet starp citu, tas paradoks ir vēl tālāk, jo kriketā un golfā es atkal esmu kreilis. Nu, tā kā nestandarta puses spēlētājs. Rakstīšanā un nu, hokejā es esmu tā kā akals. Hokejā šitā? Šitā. Šitā. Nu jā, tam šits mums ienāk. Nē, un tā kā tur nu, nezinu, kāpēc. Es prasīju mātē, varbūt, ka viņa man ir, nu, es esmu lasījis kaut kādas senas grāmatas, kur mēģināju tur pāraudzināt. Jā, kad tas bija tas, nu, tā, kad tev ir iemiesojies nelabais. Nē, bet tas bija ar roku, ka tu, ja kreisā, tā ir nepareizi skaitījās. Nu jā, bet varbūt man bija un iemācīja pa labo. Es jau nezinu, es tikai varbūt neatceros. Ne? Nu, it kā neatzīstās, nē. Nu, tad kas ielika tev aizsargos? Pats ielikies vai? Nē, es šausmīgi nevarēju ciest ielikties pa aizsargos. Es ticu, jo man, visi sākumā gribēja būt uzbrucēji. Jo tas sākotnējais, tas mans amplua bija kreisais pussargs. Jo tu esi kreils, tev automātiski liek kreisajā malā. Jo tu vari pacelt. Jā, tad treners novēro to, ka tu neesi baigi izvēcīgs, baigi ātrs. Tad viņš saprot droši vien, es tikai spekulēju, jo es neesmu pārliecināts, vai tas tā chronoloģija tieši tāda arī bija. Tad tevi sāk skatīties, nu, ka tu īsti neesi pietiekumi izveicīgs, plus tu izaudz 20 cm vienā gadā. Nu, tev jau bija garš jau tajos 12 gadus. Es izaugu vienā brīdī, jo man bija viens kritiskais vecums, kad es izaugu tiešām, nu, varbūt 20 cm ir pārspīlēta, bet, nu, netālu no tā. Tā uzlēc. Jā, un man bija ļoti... Spēlse galviņa. Ja nav spēka atspērties no zemes, augot šādā tempā, tad tu vari tad ar galviņu, lai nospēlētu, tad tur vēl jāpagaidi ir. Bet tad treners Docenko man sāka likt pa centru pussargu, jo viņš ievēroja kaut kādas manas spējas redzēt laukumu un kaut kādas citas kvalitātes, kas varbūt ir šim te... Kā dispečerim būt. Jā, tad es sāku spēlēt kā balsta pussargs, un tad atnāca... Treneris vārdā Jānis Dreimans, un viņš teica, tev vienīgā šansa, kā tu vari vispār kaut ko karjerā sasniegt, ir aizsargs, centra aizsargs. Viņš tā kā noskanēja tevi, paskatījās. Jā, mums bija, jā, un tā bija, manuprāt, sezona, kur mēs ar Audu spēlējām virslīgā, un viņš teica, nu, ka viņš man neredz kā centra pusarga, ka vienīgais, kā viņš man redz, ir centra aizsargs. Bet 4 gados, 16 gados jau bija Audā. Es uzreiz biju, jā. 4 gadu laikā, kā var uzreiz principā normālā Latvijas tādā meistarkomandā? 4 gados? Nu, principā no nulles. Tas ir afigeķi? Ja nu, es nezinu, vai tas ir... Tik strauji progresēji tagā? Es domāju, ka man deva iespējas. Man deva iespējas, treneri ar manīm strādāja, es pats ļoti cītīgi strādāju, jo es papildus atceros, ka es vēl braucu arī un situ Vecmilgrāvī pa vārtiem bez tīkla, kur man, protams, jālas bums bija pēc katras tās sitienas sērijas diezgan daudz, bet es biju apņēmības pilns, man tas tiešām, tu man tagad uzdod visādas jautājumus, es tā nekad nebiju tādā griezumā nemaz aizdomājies, nu vai es bet, tur domāju, tu piekrīti 4 gados no iesācēja nonāk līdz valsts meistars cīkstēm, tas ir tomēr afigeķi. Nu, tas tomēr īsts periods. Es teiktu, nu, droši vien, ka tas bija man kaut kāds avans. Avans, kur man jāpateicis ir vēlreiz treneriem, kuri mani deva iespēju. Nu, es nebiju regulārs spēlētājs. Es nebiju tas, kas spēlēja katru spēli. Man bija ļoti daudz, nomaiņām, ja? Jā, man bija ļoti daudz arī vecāku kolēģi, no kuriem es varēju mācīties. Tad es atceros, ka tie pirmie gadi jau arī bija nevis, ka es spēlēju Audā, bet bija Limbažos tas fāna klubs, tā saucamais, uz kuru mūs sūtīja papraktizēties un paspēlēt pret lielajiem večiem, paspēlēt, kas arī bija nu, diezgan liels izaicinājums man kā jaunam strauji augošam
tieši tajos garuma parametros čalim. Bet, nu, jā, redz, ļoti interesanti uzdot kaut kādus jautājumus, kuros es neesmu pat tā līdz šim aizdomājies par to, ka jā, ka tas viss man nācis ir tā automātiski, jo līdz... Tāpēc nevar nolikt, ir jābūt kaut kādam talentam, lai četros gados kaut kādā jau... Uzpītība arī ir talents, vai neatlaidība arī ir talents, vai kaut kāda spēja... Darba spējas arī ir talents. Un es tiešām līdz tam pirmajam brīdim, kad es aizbraucu uz Zviedriju, es nekad mūžā droši vien pat neiedomājos, ka es to varētu nedarīt. Man vienmēr bija tas glābšanas tīkls, jo man nekad nebija tā, ka es, nu, es nekad 100% neliku visu uz futbolu. Es zināju, ka man ir jāmācās, es zināju, ka man ir papildus kaut kur jāpastrādā, lai es varētu savu, nezinu, džīnu skrekli nopirkt, ar ko uz skolu aiziet. Kur tu pastrādāji, piemēram, paralēli funkcionē? Es strādāju, mācījos juristus, juridiskajā fakultātē. Iestājies, jā. Iestājos un paralēli mācījos, strādāju arī pa jurisko konsulu palīgu, kas uzreiz, tā kā iestājos un uzreiz palīgu. Jā, nu tas bija tāds, tā teikt, ikdienas ieņēmuma sadaļa man, lai es spētu sadzīvot, sadzīvot ar domu, ka es dzīvoju ar vecākiem. Nopirkt labus bučus. Nu, pa buču nopirkšanu es neatceros, vai es labus nopirku, bet vismaz savu ikdienu kaut kādā mērā. Atceros es bērnībā, ka es... Es meitenes kīno varēju aizvest. Nu, meitenes kīno noteikti es varēju aizvest. Jā, tam noteikti pietiek. Labi, ko tu atceries bērnībā? Pirmos bučus. Es baigrāju naudu, man atved Breitnerenes no Maskavas. Ar zinu to Breitnerē to? Nu, es esmu stipri vecāks, tāpēc. Un man tas bija, jo mēs spēlējām vēl tiem dzelzs korķiem sākumā. Un tad tās pirmās Breitnerenes, plasmas korķi. Un blīn, un biši pa mazi spiež, bet tu esi tik laimīgs. Un tev beidzot, tu jūties kā īsts futbolists. Īsts futbolists, tā ir tā atslēgas frāze, tu jūties kā īsts futbolists. Es arī atceros, ka es nopirku kaut kādā, arī nu, šies te, tajā laikā bija populāra paciņas no Zviedrijas vai paciņas no vēl kādas valsts. Un tad es atceros, ka es arī tiku pie saviem pirmajiem Patrika Bučiem. Man bija Patrika Buči, un tad ar viņiem es gāju visur. Tā arī es pa to asfaltēto ceļu turp šurp no viena piemājas laukuma uz otru, lai uzspēlētu futbolu, un tā arī es arī... Un es atceros, ka tā cīņa, lai viņi nesaplīstu, un lai viņi skaidrs, ka viņi nu, ne. Bija tādas, nu, ne tās pašas labākās kvalitātes buči, un izturēt to lielo slodzi viņi nevarēja, bet, nu, teipoja, un ko tik nedarīja. Bet tā skaņa... Ja mums kā tur Jēkpilī bija tas skrejceļš asfaltētais, nu, kā stadionā Viegplē tiks, ja. Un tribīnēs tās meitenes, un kad tu skrien pēc tās bumbas, klik. Tā kā sieviešu augstumu pēdienas, un tā sajūta. Bet tas lepnums. Jā, tas lepnums. Nē, normāli. Bet klausies, kā tu spēlējot kaut kādā, nu, teiksim, labi, es neko nesaku, bet Audā tev var pamanīt Zviedrijā. Tur Auster, kā viņš saucās Auster. Pirmais, jā. Austers, jā. Kādā veidā viņi, nu, kā tas notiek? Cik tev bija gadiņi? Kaut kādi jau 19, tas 20? Bija, jā, tas bija jau 20 gadi, manuprāt. Tas bija otrajā kursā. Es sāku mācīties juristos. Es pēc tādā veidā es varu aprēķināt apmēram to laiku, bet mani... Tev bija aģents jau kaut kāds? Aģents man nebija, bet mani... sākotnēji sāka saukt uz U21 izlases, jo U18 izlasēs ielic tikai pēdējā vagonē, kad man izsauc uz pāri šīm te pārbaudes spēlēm un vienu šo te kvalifikācijas turnīru, kur mēs izcili neveiksmīgi nospēlējām, bet tur es arī nekādu lielo lomu nespēlēju. Tad man sāka saukt uz U21. Skaidrs, ka Östers bija šī te vēsture arī ar Andreju Rubīnu, ka viņš tur kādreiz bija spēlējis. Un viens no viņa tā jau bija metācija uz latviešiem. Ja? Un nu, tas kontakts tur bija. Un viens no viņa bijušajiem komandas biedriem arī bija treners. Krievs, Jevgenijs Kuznicovs. Šito džeku. Un mums U21 grupā ielozēja Zviedrijas izlases. Tad visi tie Zviedri arī redzēja. Un tad, respektīvi, tev jau ir cita platforma, kurā tev izpausties. Mēs gan ļoti veiksmīgi nenospēlējām pirmo spēli pret Zviedriju, bet man uzaicinājās pārbaudi. Kā tas ir? Viņa džeks tagad mācās juristos.
spēlē Audā. Un Huyang Zviedrija teica, ka dāja atbrauc. Nu jā, tā, tāds arī, es nezinu, ko vai, jā, nu, tā apmēram tas bija. Tu vai aizbrauc uz zini angļu valodu, labi zināji jau? Nē, es nezināju baigi labu angļu valodu, jo es skolā mācījos vācu valodu. Tas nozīmē, ka man tās angļu valodas zināšanas bija tik, cik dungot līdz rogrukām dziesmas, un, un tāpat lielāko daļu es nezināju, ko tas nozīmē, es tikai zināju, kā skan. Un... Uz to pārbaudu es braucu varbūt bez tādām milzīgām ekspektācijām, ka es tagad tur parakstīšu. Nu, es tur aizbraukšu, parādīšu. Es aizbraukšu, okay. parādīšu. Jādara, tā lielā izšķiršanās bija pēc tam, kad viņi teica, ok, mēs tev ņemam. Un tad man ir jādomā, ko es tagad darīšu. Bet viņi ņem tevi, viņi tev kādu līgumu piedāvā gadu? Divus? Divus. Tā komanda man piedāvā. Man bija apmēram, nu, ja mēs tā pārēķinām mūsdienu naudā kopā, 1000 eiro alga, kas tajā laikā bija krietni mazāk nekā Latvijas. Audā tu saņēji vairāk? Nē, Auda bija amatieru komanda, tur mēs pa finansēm vispār īpaši varam nerunāt. Bet, ja mēs skatāmies uz tādu augšu etalonu, nu, skonto tajā laikā bija nopietnas spēks, Ventspils, Liepāja, nu, tur 1000 eiro alga droši vien, nu, bija normāla parādība un rēķina Zviedrijā tas izmaksu līmenis arī, jo tu pats no tiem 1000 eiro apsedzi sev dzīvošanu, ēšanu un vispārējo. Bet pārbaudē bija ļoti interesanti. Es aizbraucu, man uzreiz salauz deguna pirmajā treniņā. Tā, kad tiešām salauz? Jā, speciāli ar alkoni ielika pa degunu. Mēs pēc tam bija, es vienkārši zinu, konkurence un speciāli vienkārši tā iemauts. Tas Džeks patiesībā, kurš man salauz deguna, beigās bija viens no maniem tuvākajiem draugiem komandā. Un es viņam kaut kā vienreiz arī prasīju, es teicu, nu kas tas tāds bija? Nu, kā, un viņš teica, nu, ka viņš arī kā jauns Džeks principā gribēja izcelties pieredzējušo priekšā, jā, mums te konkurence. Jo jā, tev tur visi tie, tā teikt, lielie spēlētāji saka, re, kur atbrauc te kaut kāds latvietis, ko viņš darīs, tur tāds un šitāds, un ko tu mēs tagad darīsim. Un vienā no epizodēm man ielika raukot. Tā bija Zviedru pirmā līga vai Zviedru augstākā līga? Tā bija... Tajā brīdī viņi gāja uz augstāko. Ai, es sanāk parakstīju augstākajā, bet tajā brīdī viņi bija pirmajā līgā. Lejā, jā. Jā. Nu, viņi bija pirmajā un uzgāja augšā. Nu, ja salauza degunu, tad es ar Veļu aizminos uz slimnīcu. Kopā ar vienu no kluba tiem darbiniekiem pasēdēja tāds asiņojošs tur vestibilā. Nu, neko, nu, man tā pasita pa plecu, nu tā sanāca, bet, nu, neko, nākamā dienā es atkal biju uz treniņu. Ar lausu degunu? Ar ieliktu atpakaļ degunu jau. Un man liekas kaut kāds zilumus sejas, bet, nu, jā, un kaut kādā veidā redz arī, tas bija tas mans veids, kā parādīt, ka tik viegli droši vien no mans nevarēs tikt vaļā, ka es salauzu degunus. Es arī varu vienu alga malc. Nu, jā, un tad... Es tur kopā pavadīju kaut kādu nedēļu, manuprāt, arī vienu spēli, es pat nospēlēju pie otrās komandas. Un tad nāca piedāvājums parakstīt. Severtelje? Nē, Osters, tas bija Osters, kas nāca. Tu biši padinējies, piedāvāji? Jā, tad man piedāvāja šo līgumu divus gadus, un tā arī uzsāka. Kā es studijas beidzas. Es paliku uzreiz, tas bija droši vien... Ar sūdīgu angļu valodu palieku uz Zviedrijā. Bet nu, tu tā tagad... Nē, es tā iedomājos, ka jauns Džeks, tomēr, nu, okei, visu pametu, nu, pārvācu uz Zviedriju. Jā, tas nebija viegli. Es pat neteikšu, ka tā valoda vai tādas lietas bija tas sarežģītākais, bet tieši, nu, draugi, ģimene, pirmo reizi prom no mājām, nu, tas bija tas lielākais izaicinājums. Tā klubs īrēja dzīvokli kaut kā? Pats. Tā arī ir tā lielākā problēma, ka, piemēram, tāda līmeņa klubos, ko es tagad varu salīdzināt, ir tas, ka, nu, ja tev, piemēram, tādā Anglijā par tevi parūpējās pa katru mazāko niansu, tad Zviedrijā, principā, tev teica, reku, tev dzīvoklis, treniņi ir tad, rekur ir tev ir Veļuks, mašīnu mēs tev nedosim. Ā, Veļuku iedu. Starp citu Veļuks man ir tieši pirms nedēļas teica, paklaut, uz Zviedru Veļuks ir garāžā. Es biju aizmirsis, kad es viņu paņēmu līdzi. Es domāju, es kaut ko no tās Zviedrijas paņemšu, naudas nav, slavas nav, nu tad es Veļuku vismaz paņemšu. Nu, labi, bet kā tu no Šamējiem nonāca Cederpelvē pēc tam? Tas jau bišķi klasi augstāks klubs, vai ne? Nē, tas klubs īstenībā bija līdzīgas klases, bet tas Zviedrijas piedzīvojums, nu, viņš vik pa laikam ar tādām diezgan lielām mocībām saistījās. Tā sadzīve, man nu, tajā, tad jau bija ģimene,
Jau bija? Es biju precējies, jā, es tieši arī aprecējos starp citu. Kaut kā 21. Gadā? Nē. Nu, es ne, to, ne, nu, tagad tā matemātika man klibos, bet jā, tad, un tad man bija, protams, ka tas vairs nav. Tev ir bijušas divas sievas? Nē. Viena. Labi, man pēc nesanāk. Nu, tev jau ir grūti izskatīt. Maniem skaļiem nesanāk. Tev pašam, tev, man nav tik traktā aritmētika. Nu, labi. Bet jā, tad es atbraucu uz Latviju, tā kā mēģināju tikt pat skonto. Skonto es mēģināju tikt laikam divas vai trīs reizes. Nevienu reizi man nepaņēma, vienreiz man piedāvāja līgumu, bet pateica, ka es būšu sestais centra aizsargs, nu, kas, protams, no tādas spēles prakses viedokļa nebija tas, ko es vēlējos. Un tad nāca piedāvājums no Sodertēles, jā, ka viņi piedāvāja brauc spēlē, jo tenī Osters arī pirmais gads man bija tāds, nu, ļoti grūts, emocionāli, no sportiski. Pirmo reizi prom no mājām. Nu, jā, man bija pirmais laiks, bija, nu, ka es zvanīju mammai, tētim, un savu, kur jūs man esat aizsūtījuši, ņemat man atpakaļ. Es te jūtos vientuļš, viens, nabadziņš. Nu, tā bija apmēram. Nu, es neteicu, ka nabadziņš, bet nu, nebija viegli. Nu, es taisīju, tas nemāk. Nu, un tad tu ej un sildi tās, kas viņiem ir tās šotbuļēri, tās kotlets, ne, bet tās gaļas bumbas, ko tagad IKEA var paņemt, un tās man principā diēta man bija šīs te gaļas bumbas un kebabi, nu, un tad tā laikam ir vienīgā reize mūžā, kad es uzņēmu svaru. Un jā, tad es pēc pirmā gada mēģināju tikt skonto, un jau bija tā kā paredzējis, jo es vairs nespēlēju regulāri. Atbrauc viņiem atrādies. Es pat uz sadraudzības kausu biju. Es biju aizbraucis ar skonto uz sadraudzības kausu, jo klubi jau bija sarunājuši savā starpā, ka es, ja gribu, es varu iet. Bet tad beigās tur tas viss arī tā apstājās pie tā, ka nu, sestais centra aizsargs, un nu, tas arī bija atbilstoši, jo ir rēķini, ka tur ir izlases spēlētāji lielākā daļa, un Gruzijas izlases spēlētāji tajā laikā, tad Nu, es saprotu, kāpēc es arī būtu šis sestais centra aizsargs, nu, un es teicu, nu, labi, brauc atpakaļ. Bet, lai gan es nebiju izgājis pirms sezonu, es nebiju īsti trenējies kopā ar komandu, bet sezona izvērtās man ļoti veiksmīgi, jo kaut kāda sagadīšanos rezultātā es sāku regulāri spēlēt, un tas arī bija tas laiks, ka es nostiprinājos sastāvā. Un tad man uzaicināja Sodertēli. Asirīska, jā, Sodertēli. Un tas bija? Tādā ziņā tas bija. Ok. Nē, tas man principā tas bija grūdienis, lai visu... Tas bija tā kā karjerā kāpiens? Nu, tas bija karjerā. Nu, tas bija iespēja karjerā spēlēt, palikt spēlēt augstā līmenī, kas ir Alsvenskan. Bet arī tā pamats sastāvā tiki. Jā, tur es spēlēju pamatsastāvā. Tur es jau biju pamatsastāvā spēlētājs. Manuprāt, es izlaidu tikai vienu spēli sezonā. Taču tur sezonas beigas bija ļoti smagas, jo mums, nu, viņiem bija tādi diezgan karstasinīgi fani. Komanda mēs bijām nepārāk spēcīga, bet nu, tāda neatlaidīga. Bet mums tie fani pēc katras spēles sāk daudzīt mašīnas. Nu, es nezinu, vai tas bija kaut kādā. Jā, un tad... Radikālie fani. Un tad kaut kādā brīdī man likās, ka nu, tas futbols īsti nav to vērts. Un tas un bija tas. Mauc uz Ventspils spēlēt. Es beidzu karjeru. Es paziņoju. Tu izdomāji, ka tu vairāk nespēlēsi. Es izdomāju, ka es atgriezīšos skolā un pabeigšu mācības. Nopietni. Jā, es atbraucu. Kad tu jau esi paspēlējis Zviedrijā, tu izdomāji, ne nahren futbolu. Tas bija vienīgais bez laiks. Bez kaut kādām traumām vienkārši. Es pat aizlidoju, lai uzsāktu gatavošanos tai nākamai sezonai, kas man bija tas vēl viens gads līgums ar šo te Sodertēles komandu. Bet es sapratu, ka nebūs. Nu, ka es nespēju atbraukt. Tu pat lauzi līgumu tā kā? Jā. Es sapratu, ka man tās emocijas vairs nav, lai es spēlētu. Es tev pieliešu vino tondoniju bišķiņ, lai tu iekarsti. Nu, es tad džilu uz tavu veselību. Kā tagad veselība ir nu, būtiska. Nezinu, kā kura. Nu, labi. Un viss lauž ar viņiem līgumu, beidza futbolu spēlēt, karu bučs vadzī. Jā, viņi brauca uz Latviju, un mēģinot man kāds... pierunāt. 22, 23? Nē, tas jau man bija kā 24 gadi. Jā, kā 24 gadi. Un jā, viņi brauca uz Latviju, man mēģināt pierunāt, lai es turpinu. Spēlēt, es teicu, ka nu, es tas nevaru, man dirst? Nav. Jā. Es teicu, ka es palieku, es varbūt amatieru, nu, tā gluži nē, bet es centos argumentēt, kāpēc es to... Viņi man piedāvāja vēl uz gadu līgumu pagarināt, tā kā, bet arī piķi vairāk.
Nenopietni. Zviedrija nav tā valsts, kur es varu daudz baigi pa naudu runāt un stāstīt, ka es tur iekrātu nākotnē vai vēl kaut ko, bet nē, pagarināt līgumu un palikt, jo esot jauns stadions, jauns ambīcijas, jauns treneris tajā laikā, es atceros biju, bet es teicu, nu, ka es vienkārši nevaru. Nu, es melošu sev, melošu jums, melošu visiem pārējiem, ja es braukšu un turpināšu spēlēt. Un es pateicu, ka nē, nu, tad futbolam, tā teikt, miers tādā profesionālā līmenī un atgriezties savā akadēmisko zināšanu pilnveidēju. Bet ilgi tāds nesanāca, jo uzreiz Ventspils nāca. Jā, ļoti. Es pat nepaspēju atgriezties universitātē. Ha, tik bija labie nodomi. Tas bija tikai labais nodoms, jā. Bet, nezinu, es neesmu godīgi sakot ar to Grigarčuku runājis par to, kā vispār nonāca līdz tam, ka es parādījos Ventspilī. Es nezinu, varbūt tā arī bija kaut kāda man tēva viltība, kurš izspēlēja kārti. Bet jā, man pateica, vai es nevarot atbraukt un patrenēties ar komandu. Nu, ka komandai milzīgas ambīcijas, mēs ejam uz čempionu titulu, ļoti gribētos. Nu, tāda standarta frāze, kas tev ir futbolā, bez tevs mēs dzīvot nevaram. Es teicu, nu, labi, es aizbraukšu, es saku, es nekādas dzīvokļas nemeklēju, es neparakstu līgumu, es vienkārši aizbraucu uz nedēļu patrenēties. Un tad jau redzēs, kur tas aizvedīs. Un ar kā garš parādījās? Garš parādījās, un Grigarčuks, lai saprastu, nu, ja mēs runājam treneris Docenko, kuram man ir droši vien lausties ieguldījis manā karjeras attīstībā un vispār pamatos, tad treneris Dreimans, kurš man tā kā ieraudzīja manī šīs te stiprās puses. Dreimans bija Audas treneris, jā? Viņš bija Audā treneris, jā, un tad bija Grigarčuks, kur principā viņš man bija treneris vienu gadu, bet... Es dzirdēju, viņš tāds baigais drāzējs. Nu, ko tu domā ar to? Nu, tāds skarbais. Nu, tā kā moči, tā kā Znaroks hokeja. Nē, nu, viņš jā, viņš ir, bija ar bučiem pārsistas galvas, skapīši lidojoši. Nu, viņš bija tāds disciplinārs, ja varētu teikt. Viņš bija nu, ļoti autoritatīvs treners, viņš zināja, ko viņš grib. Bet no viņa es domāju, ka daļai es ir paņēmis kaut kādas šīs te īpašības, kas arī tagad ir pārmantotas šajā jau manā pēcfutbola karjerā, ir tas, ka nu, es varu prasīt no citiem to, ko es pats varu izpildīt. Un ar Grigarčuku bija tieši tāpat. Tu skaties, un viņam ikdienā šis te treniņa process atdevē, tas darba stils, viņš bija tāds, ka man kā spēlētājiem bija kauns sevi neizlikt 100%, jo man liekas, ir kāds iegulda. Tik lielu enerģiju un tik nu, tādu lielu darbu apjomu, kaut vai kaut kā banālā, kas ir šis te treniņa process, nu, tu kā spēlētājs esi... Tu nevari. Tavs pienākums. Jā, tu nevari, pat ja tev ir grūti, bet, nu, protams, ka nu, Grigarčukam, lai saprastu, futbols ir tāds, nu, tev ir... Nu, nekam citam īsti dienā, nu, tev neatliek laika, tā, jā. Tur, nu, piemēram, treniņu nometni Turcijā, tas ir trīs treniņi un teorijas treniņš vēl naktī, kad tu 12. Sēdi, skaties uz kaut kādu ekrāna un nesaproti vispār, kas tur, ko tur un šilierējās, un viņš tev tā kā skolā pie tāfeles sauc, nu, kas šī tas ir, kas šī pa kombinācija, ko mēs te darīsim, bet... Nu, rezultējās tas tajā, ka tā... Pēkši tev pavilgies ritīgi. Nu, tas bija... Klausies, 2004. Gads, kas ir tā kā pēc atmodas, tas ir galvenais futbola panākums un nonākšana Eiropas čempijā. Tu tajā brīdī biji izlases kandidātos, vai tu biji galīgi? Domāju, ka nē. Nebija, Es biju, tas bija, es ļoti labi atceros to laiku, tas bija Osters 2. Gads. Ā, tas vēl bija, kamēr tu biji Zviedrijā. Tas ir Osters 2. Bet tie pat nebija jūs kaut kādām pārbaudējiem, neko? Nē, tas bija, nu, Starkos es varēju nebija. Filozofēt, ka var būt, nu, ja visi satraumējās, bet es... Kas to... mums toreiz bija tavā pozīcijā? Visi, Stepānovs, Zimļīnskis, Lobaļins varētu jaudīgi. Spēlēt, nu, visi mūsu lielie centra aizsargi, kas bija tajā laikā. Izsakot, to nav tāda sāpe, jo principā reāli nebija iekļūtas uz tādā. Nē, sāpe man nav. Kā es teicu, vienmēr tas ļoti attālais mērķis vai sapnis, droši vien sapnis tas bija nevis pat mērķis,
bija, bet es ļoti veselīgi apzinājos, nu, ka tur ir jānotiek kaut kam pavisam ārpus šīs pasaules, lai es varētu kandidēt uz tikšanu tā laika izlasē. Tam nebija nekāda priekšnotuma, tam nebija nekāda pamatojuma. Tā mēs arī joprojām sapņojam par tā laika izlasi panākumiem. Nu, tas ir lielisks bet... panākums. Un, ja tu man teikt, piedāvātu tagad atgriezties un tikt tajā izlasē, nu, es nezinu, vai tajos apstākļos es varēju kaut ko veicināt, bet nu, tas ir, nu, es domāju, ka tas ir vispār viens no lielākiem sasniegumiem Latvijas sportā kopā. Nu, labi, bet pēc Eiropas čempionāta tu diezgan drīz tiki. Daudz džeki dabūja labus līgumus. Es debitēju, manuprāt... 2007 vai 6? 5, man liekas. Pat 5, jā? Es, man liekās, ka debitēju... Tā aizemē, cik es atceru. No šiem te Ziemassvētku jaunā gada turnīriem. Jā, tā aizemes. Tas bija, jā. Bet, principā, es debitēju 13 minūtes nospēlējot un arī... Nu, bet tam, tā laikam... sajūta, ka tu uzvelc Latvijas izlases formastāru. Tev uzreiz bija 13 numurs? Nē. Uzreiz 13. Numurs nebija. Es vienmēr tā kā centos prasīt to 13. Mm. Bet 13. Numurs vienmēr saistās ar dažādiem treneriem, tur ir mājicībām. Jā, un sazin, ko. Tomēr tev neiedeva sāk. Es nejutos pietiekami svarīgs, lai es prasītu numuru. Man bija būtiski spēlēt Latvijas izlasē, ja man uzlikta tās, ka es basketbolu nekad nevaru saprast, kāpēc ar 0-0 spēlēt. Nu, bet tu pirmoreiz uzēji Latvijas izlases formastērbā laukumā. Kas tev pa sajūtām? Tev ir kaut kāds tajā brīdī tāds patriotisms, pizģēts, mana dzīve notiek beidzot. Mana karjera ir tā kā... Ir milzīgs lepnums, ir milzīgs lepnums bez pizģēts, bet ir milzīgs lepnums, bet kā es teicu, nu, man tas milzīgais lepnums beidzās 13. Minūtē, kad man nomainīja, kas... Nu, 13. Minūtē! Jā, tāpēc Gorkš tādu sūdzu paspējas sadarīt 13 minūtēs, ka tā nekad nenomaina, ja nav trauma. Nu, acīm redzot, debija nebija veiksmīga, mēs tā noteiksim. Bet, nē, bet kur 13 minūtēs ir ne par tačiķi? Nu, es neesmu tas, kurš tā esmu mainis, man grūti komentēt. Bet tā traumu dabūt? Nē, nu, tas nebija patīkami, bet mēs galvenais, ka guvām vārdus. Man liekas, 11. Minūtē mēs iestām vārdus. Viss tā kā ir ražūrā. Visam likās, ka būtu jāiet nu, pozitīvo pusi, bet es neteikšu, ka es spēlēju veiksmīgi. Jo es spēlēju pa kreiso aizsargu, es atceros, es gan neatceros to savu sniegumu. Jo, īsti arī, ne savā pozīcijā. Es nespēlēju savā pozīcijā, bet nu, futbolists nu, pat 12 minūtēm, ko tu var sastrādāt tik daudz. Tas ir ārprāts. Nu, tāds bija treneru lēmums. Brīdī bija šoks, ir... kad tu ieraudzīji, ka viņi taisa maiņu treneris. Nē, no es prieku, es nelēdzu gaisā noteikti. Nē, bet, nu, bet tas ir čau, 13 minūtē nekad nemaiņu. Tā emocionālā pēcgarša bija diezgan smaga. Un lai es nodzīvotu pēc tam tā aizemē divas nedēļas, tas turnīrs, man liekas, kopā beigās. Tev vairāk neuzlaida? Nē, nevienu minūtu. Un principā tā emocionālā bagāža bija diezgan liela, un pēc tam es arī kādu laiku vairs netiku saukts uz izlasi. Tas 13 tas ārprātīgas minūtes, iedomājies, tas lepnums, es izeju beidzot pirmoreiz uzvilcis Latvijas izlases formu oficijā, nu, spēlēju tomēr. Un 13. Minūtē ieraugu, ka man noņem, un pēc tam viss man varāk nevajag, negribējās, ka nu, viss beidzās. Nu, man gribējās ļoti uz mājām, es atceros. Man tur Taizemes jaukie laikapstākļi un mērkaļi saules. Taizemes transvestīti neuzrunāja. Transvestīti, jā. Nu, viss Taizemes viesmīlības pazīmes, bet, nu, un tev nāks pavadīt arī svētku laiku, kas ir Ziemassvētku un jaunais, kas tev tu pavadi bez tuvajiem. Tas nebija. Es atceros, ka mēs Zolīti spēlējām, un man liekas, tas Zolīšu, tas punktu skaitīšanas saraksts jau pāraudzis bija tādā palagā. Tad tu atspēlējies vismaz. Man liekas, ka es šo neatceros, un es nezinu, vai tas saraksts kaut kur ir saglabāts, bet man liekas, man tīri labi gāja vismaz Zolīte. Nu labi, bija kaut kāds ablomus, un pēc tam atkal aizgāja, ja tā Latvijas izlasē viss sāk ar tev tā kā notikt. Un tu zini, man vispār, ja iet tā karjerai cauri, tad ik pa laikam ir kāds tāds ablums, sakal, tu mēģini celties, ablums celties, tāpat man bija ar premjerlīgu, ka tu tiec premjerlīgā un tev pārdod. Un visi karjera man ir tā kā vijusies ar tādiem maziem knockdowniem vienā brīdī. Un tad ir jāsaprot, ka tev ir jāizvēlās, vai tu pārvar sevi un kaut kādu savu šo te...
Bet pēc šitām šausmām atkal paiet tikai kaut kādi 3 gadi, un tu esi kapteinis Latvijas izlases. Nu redz, tas vien pierāda sporta neparedzamību. Tu esi spīdīgs un neprātīgs un darbaspējīgs. Arī dzen, bet skaidrs, ka neprātība, spītība, apstākļa sakritība, veiksme, daudz elementu, kas valda sportā. Nonāci Blackpoolā, tur bija arī kaut kāds droši vien belakoņu pirksts, vai ne? Ja Belakoņam piederēja Blackpools, un viņš gribēja kādu Latvijas džeku droši vien tur. Belakoņas... Kaut kāds patriotismas viņam arī bija. Iespējams. Mēs tā ar viņu par tādām tēmām neesam runājuši, bet nu viennozīmīgi bija. Tika meklēts spēlētājs, kas varētu pārstāvēt valsti, kur viens no īpašniekiem ir. Un atkal, ja Zviedrijas gadījumā mēs spēlējām pret Zviedrijas izlase U21 cikli ietvaros, tad... Tajā gadījumā mēs UEFA kausā spēlējam pret Ņūkāslu. Nu, kas, principā, man pašam bija... Nu, tas ir viens piemērs. Ja man bija sapņi un kaut kādi sapņu piepildījumi, nu, tad spēlēt pret Premier Leagues komandu, man nu, tas... Vai ne? Man tagad Reku Murašks jau iet padomājot. Es tiku pirmo reizi uzdejot. Jo tu biji... Mēs pirmo spēli spēlējām Skonto stadionā, un mēs zaudējām pēc neveiksmīga standarta situācijas, ja es nemaldos. Un tad bija otrā spēle, kas ir Ņūkāslā. Un es nezinu, vai tev ir bijusi laime būt Ņūkāslā, bet tas ir tā spēle, ka es sapratu, ka nē, es gribu spēlēt futbolu. Jo tā Ventspils bija, es sapratu, ka man gribās iepriecināt treneri, un es biju 100% iekšā kaut kādā šajā te komandas mērķi izpildē, bet Ņūkāslā izejot uz pilnām tribīnēm, ja? Nu, tas bija tas brīdis, ka es sapratu, ņifigā, šito es labāk. Raujumu tur nost. Jā, un tu, tāpēc, ka, nu, ja tu esi bijis St. James Park, man liekas, saucās stadions, un tu, tas ir vecais stadions, kas ir pārveidots pēc tam, un tu izeji ārā, tu ej ārā pa tuneli, un tev priekšā ir tribīnes. Un tribīnes, nu, es nezinu, cik tur, ka 20 tūkstoši skatītāji, nu normāls ir. Nē, bet tad tu izeji ārā. Un tev nāk nenormāls troksnes no aizmugurs, jo tur ir tās jaunās tribīnes, kas ir kaut kāda, nu tur 40, es pieļauju, 1000 kaut kāda. Un tad es zinu, ka tas viss tev tā iegriež galvu un tā, tu nespēji nocēt. Un tas es atceros to sajūtu, ka es domāju, nē, kad es pamēģināšu, mēs nospēlējām 0-0, aizsargājoties droši vien 99% laika, kur man bija iespēja parādīt savas, tā teikt, aizsarga īpašības lielā mērā un nākamā spēle mums bija Rēzekne izbraukumā. Un tad tu aizēji no tā, ka tev ir pilns tribīnes ar vienu Ventspils fanu, ritīgi priecīgi kaut kur stūrī. Tas ir kruta mērša pārsēsties Zaporožecā, tipā. Es domāju, ka tas pat ir vēl... Vēl jāvāk. Tas ir ar pendeli pa ielu staigāt, iet staigāt plikām kājām. Un tur bija 3 džeki, kas spēlēja kārts, un ik pa laikam kaut ko matam nokliedzās uz vienu otru mūsu spēlētāju. Un tad es atceros, ka tas kontrasts, kāds bija tām divām spēlēm, tas man nu, kalpoja papildus motivāciju, lai arī piepildītu to savu vēlmu spēlēt vēlreiz ārzemēs un tomēr attīstīt to profesionālu sportistu, futbolistu karjeru. Bet kad tu kļuvi par kapteini? Man šeit bija arī komandas balsojums, ja? Tas. Jā. Kapteins, pirmo reizi pa kapteinu, man ar vienu lika kreklis mājās no tās spēles. Mēs spēlējām pretinieku komandas kreklis, jo mēs spēlējām pret Rumānijas izlases izbraukumā. Un es atceros, ka Stafjevs mainījās nost, tā bija draudzības spēle, Stafjevs mainījās nost, un Starkovs man pasauca un iedeva to lentīti. Un tad es biju tāds, tā kā, nu, tas atkal ir tāds, tu nesaproti vispār, tas ir, tā kā, lai tādā fiziskā un emocionālā ziņā saprast, nu, tad, ja tā bija, es pieļauju, ka tā bija kāda 70. Minūte. Nu, es zinu, ka tas tev ir, tā kā, es pat nezinu. Kā... Avanciņš bišu. Nu, ne avanciņš, es gribu to savādāk. Avanciņš tas ir, protams, bet, nu, kaut kādu to adrenalīnu šprits sirdī tev iebliež kaut kādu. Nu, tu sāc, tā kā, nu, tev kājas ir vieglas, tev nogurums viss ir pametis. Man kājas ir vieglas, kādai dziesma? Jā, es nezinu. Bet ne? Es tik ar latviešu folkloru neesmu
tik zinoši. Bet jā, tas arī viennozīmīgi viens no maniem emocionālākajiem brīžiem. Un es arī neslēpšu, ka tas ir, nu, ja tu runā par sasniegumiem, ja tas ir sasniegums, tad nu, tas ir viens no lielākajiem. Es atceros, ka arī tajā balsojumā, kad tev ievēl pa kapteini. Jo... Tev bija tāda nojauta? Nē. Vispār nebija. Es nebiju pat aizdomājies. Ja godīgi, es nebiju vispār aizdomājies, un lai tagad atšķirīgi tagadēja politiskie procesi, kur visas mēģina sarunāt, es atceros, ka toreiz es pat par to nedomāju. Un tad, kad man ievēlēja, tam man likās tas tā, nu, tā ļoti pārsteidzoši, ļoti pagodinoši, un patiesībā, nu, redz, avansiņš, ja tu saki avansiņš, man likās, nu, ka vēl nu, tam tā kā... Un kā izpaldās tava kapteinēšana? Tu kaut kā, teiksim, arī ģērbtuvēs, tā kā, nu, kaut kādu, nu, to kaujas garu tur mēģināji uzzīt un kaut kā, nu, nu kā te brīdī saprot savu šo lomu jauno? Kapteiņi ir dažādi. Valsts izlasē kapteiņus. Kapteiņi ir dažādi, un es arī salīdzinot savus šos te kapteiņus vai komandu kapteiņus, kādu man ir bijuši, tad ir vokāli, kuri tev... Visu laiku runā, visu laiku uzmundrina komandu, ir patiesībā pavisam klusi, kuri kaut kādā veidā ar savu piemēru, ar savu attieksmi, ar savu ikdienas darbu mēģina pierādīt. Nu, un tad ir starp citu vēl viens, ko es piedzīvoju, Queen's Park Rangers, ka kapteins, nu, kapteiņa lentīte tiek ļoti... nu tā profesionāli izmantot, lai kādu spēlētāju šo te kā es vieglas pataisīt, tā kā man pret Rumānijas izlasi. Nu un ir kapteins, kur principā, nu, pat nekāda tāda īpaša nav. Nu, viņš ir kapteins, bet man ļoti grūti vienmēr pa sevi izteikties. Tad tev jāaicina kāds mans komandas biedrs. Nu, bet... Es varēju būt visi viņi savā kaut kādā vienā vai otrā situācijā. Jo bieži vien situācija diktē tas, kādam ir jābūt. Es esmu ļoti lamājies, es esmu arī lamājies. Kāvies. Arī ilusas biedriem? Nē, klubā es esmu kāvies. Tas jau bija Grieķijā. Nē, tas bija Anglijā, bet labi. Pa kautiņu mēs to nesauksim. Nē, pa kautiņu mēs to nesauksim. Tas ir, nu, tāds, ir, kā mēs viņu varētu atzīmēt. Man liekas, ka Anglijā es zinu, ka kaut kāds... Emocijas sprādziens kaut kāds. Nu, es vairāk domāju, kas tas tāds bija tajā saskarsmē, vai deja, vai kautiņš, vai es nezinu, kas... pagrūstījāmies. Nu, kaut ko pagrūstījāmies, jā. Bet droši vien, ka tas galvenais standarts ir tāds, ko es jau arī minēju Grigarčuk sakarā, ir tas, ka tu prasi no sevis, no citiem, to, ko tu pats dari. Un tas ir tas standarts, pie kā tu pieturies. Varbūt tev veiksmīgākas spēles, neveiksmīgākas spēles, varbūt tev pilnīgas izgāšanās, bez kā tu, nu, diemžēl neviena sportista karjera, vai diemžēl, vai nu, tā tu arī var daudz ko mācīties. Bet jāsāk tev ir ar to, ka ir tas tavs standarts, pie kura tu pieturies, kas ir šī te pašadeve, attieksmes, parādīšana un tālāk tu tad vairāk vadies no tām emocijām. Jo, ja tu vadies tikai no emocijām, es vienmēr pats ar tādu diezgan, nu, tādu, nu, komismu esmu skatījies uz tiem spēlētājiem, kur ļoti bieži kliedz come on, bet... Nu, ko come on nav nekas. Nu, jā, nu, tu nevar pateikt, kas tas come on ir. Nu. Bet klāties, nu, skatoties Latvijas izlases, principā tādu distancētu skatu, 2004. Gads, piedalīšanās Eiropas čempija, baigais uzrāviens, arī, es domāju, jaunatnes futbolā, puikas grib spēlēt, jo Džekiem superīgi līgumi pēc čempionāta. Pēc tam... Nākamais uzrāviens ir 2010. Gads, kad patiesībā pasaules čempionāts ir deguna galā un mēs spēlējam ar grieķiem priekšpiedo spēli, būtībā izšķirošo, pēc pirmā puslaika ir 2-1, Māris Verpakovskis ir iesis divus golus, un mums, labi, tā būs otrā vieta, ja? Bet tur ir iespējas pārspēles un pārspēles visādi var notikt, un tai brīdī, kas notiek ģērbtuvēs 2-1 vadībā pret grieķiem un liekas, ka no, te pat tas ir. Un pasaules čempis pirmo reizi mēs tā kā
Džeki, nu, kas bija ģērbtuvēs? Jūs ticējāt, ka jūs varat uzvarēt tajā brīdī? Mēs ticējām, mēs tiešām arī pirms spēles mēs ticējām, ka mēs varam uzvarēt. Un, bet pats jocīgākais bija tas, ka es atceros, ka Starkovs pateica, ka, kā viņš teica, viņš kaut ko tieši teica, ka par tiesnesi un pendeles došanu un kaut ko tamlīdzīgi. Es atceros, ka viņš vienu pēdējām replikām. Jā, nu, mēs esam vadībā 2-1, mēs esam tepat šim mērķim akujenākajiem. Nu jā, un tad diemžēl arī bija. Arī diemžēl bija šī tā pendele, 11 metru soda sitiens, pēc kura tad mēs, nu, principā kā komanda, kas nav attaisnojums, bet... Jūs esat kļēļis otrajā, 5-2 beigās, nu... Kā tu sauc to grieķi, kas tu 4 gols? Kurš? Gekas. Gekas, ja 4 gols. Ir lietas, ko es atceros no savas karjeras, un Gekas es noteikti atceros. Un tas ir tas, kur tu nenosirdi nekā. Tas ir, jā, tas ir, kuram mēs karjeru uztaisījām. Vai ne? Jā. Bet kas notika pēc tam ģērbtuvēs? Ka jūs padirsāt to spēli? Un padirsāt iespēju nonākt šajā pasaules čempionātā? Nu, tas ir tāds šausmīgs emocionāls tukšums. Emocionāls tukšums. Vai kaut kāds razborkas bija? Šis ir nē. Pēc šīs spēles nekāda razborku nebija. Šis tiešām ir nu, tāds emocionāli ļoti smags. Jo, lai saprastu, viss tas kvalifikācijas cikls ir tāds emocionāls amerikāņu kalniņi, ka tev liekas, ka tu ieeji īpaši neko negaidot, tad tu saproti, ka tev ir iespēja, tev ir lieliskas spēles, uzvaras, un tu sāc domāt, ka tu vari, tu esi tik tuvu, un beigās tu vienu puslaiku ietveros principā šo iespēju, kas... Nu... Es domāju arī Latvijas futbola attīstība, ja jūs tiešām nonāktu pasaules čempionātā, tas būtu vēl kaut kāds nenormāls grūdienis, nu, gan nu, jauniešiem, gan visam. Es to definētu pat ne vēl. Es domāju, ja var runāt par potenciālu, kas netika izmantots pēc šī 2004. Gada, tad 2010. Jau ar kaut kādām mācībām no tā laika viņš jau būtu visdrīzāk pareizi, kā tu piezīmēji, milzīgs grūdienis un mēs vajag atcerēties, ka arī pavisam cits finanses jau bija Eiropas futbolā. Un šis te finansiālā rocība un iespējas bija krietni augušas kopš tā laika. Bet pēc 2010. Līdz to, kur mēs bijām soļu attālumā no pasaules čempionāta, tālāk aizgāja viss vienkārši latatā. Vienkārši latatā. Un šobrīd mēs esam tur, kur neviens negribētu būt, kur pat igauņi un lietuvieši neatrodās. Tajā brīdī viss sabruka. Nē, vienā sports nav lieta, kas sabrūk vienā brīdī. Ir jāsaprot, ka kopš tā arī, manuprāt, tas tā robežšķirtne, kas bija šis 2004-2005. Gads, tas ir tas sākums, kad Eiropas futbolā parādās arvien lielāk naudas līdzekļi. Ja kādreiz varēja runāt pirms šī 2010. Ka šie ir pastarīši, šie ir mazā futbola valsts, šie ir, tad šis te plānveidu un tāds mērtiecīgi ieguldītais finansējums daudz gadu garumā sāk atmaksāties ļoti daudzām valstīm. Un skaidrs, ka mēs nespējām turēties līdzi tajā attīstībai, kas bija. Nu, labi, piedod, bet kaut kādi Gibraltāri Maltas, kur spēlē pasniegi un tā tālāk, nu, come on. Nu, tas ir vēl cits jautājums. Tas ir attieksmes jautājums. Attieksmes jautājumu mēs nevaram attaisnot. Attieksmes jautājums tā ir pavisam cita lieta. Tas ir kaut kāda spēlētāja iekšējie standarti, viņu motivācija, to tu nevar novelt uz meistrību. Labi, tev nešķiet, ka mēģinājums tā nostaļģija pēc Starkova bija baigā kļūda atgriezties. Kad viņš jau bija Spartakam visu spēli iznīcinājis, nosēdinājis viņus aizsardzībā pirms tam, kuri spēlēja tik kreatīvi. Un pēc tam viņu vēl trešoreiz saukt uz izlasi. Nu, come on. Es domāju, ka tā bija kļūda. Tur arī īpaši nav ko liekuļot, bet nu, mums raksturīgi ir tas, ka mēs pēc tāda bumerangu principu cenšamies atgriezties un mēģināt atgriezt senu laiku. Iekāpt vēlreiz tajā upē.
Jo bieži vien arī tās pašas metodes tiek uzskaitītas, kas bija pirms šī 2004. Gada, kas tajā laikā bija fantastiski. Ja mums jānovērtē ir ieguldījums tajā laikā, ja mums bija ķēzarmeša bāze, kurā trenējās Barcelona, Inter, visas šīs te lielās komandas, tad nu, tas ir kaut kas, kas līdz šai dienai mums vairāk nevienam nav. Tas nozīmē, ka tajā 2003. Gadā mēs bijām labākā situācijā, nekā mēs esam šobrīd. Ja mēs kaut vai skatāmies no tādas infrastruktūras viedokļa. Tā kā, nu, mēs varam salīdzināt tās mācības. Skaidrs ir ļoti daudz ieguldīts tur skolu infrastruktūrā, mākslīgajos laukumos, bet nu, tie tās metodes, kā mēs cenšamies tikt pie panākumiem, viņas, diemžēl, ir nu, balstītas lielākoties uz pagātnes ieradumiem. Bija vēl interesants posms, kad Gerijs Džonsons vadīja Latvijas izlasi. Rezultāti nebija nekādas spožē, bet spēle bija inčīgajā. Bija uzbrukuma futbols pafika par aizsardzību. Tas vienkārši fascinēja. Tas bija tiešām interesanti, nekā tagad sēdēt tur visu spēli aizsardzībā un varbūt ka pāris reizes aizskrīt uzbrukumu. Es domāju, ka Gerijs Džonsons nu, to nespēja... Viņš iedvēs cilvēki, kaut kādu Cilvēki nespēja novērtēt to, ko ienes Latvijas futbolā Gerijs Džonsons, jo es domāju, ka viņam bija milzīgs nopelns vispār pie jebkura panākuma. Tas, ka viņam nebija šie te rezultāti. Mēs tajā brīdī nebijām izauguši līdz tam, ka rezultāts var būt kaut kāda ilgtermiņa mērķa, laba var bišķi pagaidīt. Un viņš bija tas, es atceros, ka tas starp citu bija mans vienīgais iesaukums U18 izlasē, ka mēs aizlidojām uz Dāniju, un tad mums ienāk ģērbtuvēs Gerijs Džonsons un saka, hop, Džeki, mēs nespēlēsim vairs ar libero, mēs spēlēsim līnijā. Un mums visa spēle balstās tikai uz to, ka mums ir viens libero, kurš tīri to aizmūrlē. Nu, protams, ka mēs pirmajā spēlē, manuprāt, no Čehiem dabūjām iekšā daudz pret necik. Bet tas, ko viņš ienesa, viņš enerģiju iedeva. Viņš iedeva emocijas, un vienīgā problēma, nu, ka pēc pirmajām neveiksmēm mūs sāka ķidāt viņa background, sāka ķidāt viņa, tā teikt, kompetenci, daudz diskusijas par to viņas tāpēc, ka nebija rezultāti. Backroom staff, bet beigās sportā ir rezultāti. Bet es saku, mums skaista, es atceros... Spēle bija skaista un jautra. Jā, un tas pats, un galvenais, ka viņam bija tas redzējums. Viņš nāca U18 izlases, saku, mēs kaut ļoti ilgu laiku gatavojāmies tajā Dānijā treniņu nometnes un tiešām, nu tā, ka iespēlējām. Viņš atnāk vienā dienā, nu, Džeki, tagad mēs spēlēsim. Nu, tas ir tā kā, nu, pilnībā savādāks. Un tad varbūt kaut, nē, mēs spēlēsim. Latvijas izlases tagad spēlēs līnijā. Un nevienam spēlētājam nav ne mazākās idejas Un tāpat kā tajā laikā, es atceros, mēs nezinājām, kas ir Garnelis, tāpat tās mēs nezinājām, kas ir spēlēt līnijā, un beigās tas izvērtās, nu jā, ka gan iepazina. Bet tev ir tā gadījies, piemēram, es, kad man sāpīgākais brīdis futbolā, mēs spēlējām kaut kādā apakšgrupā, principā pēdējā spēle, un mēs ādas bumbas finālā varējām tikt. Mums vajadzēja uzvarēt. Un bija viens no mūsu labā un pēdējās minūtes rit. Un toreiz uzbrucēja principā ganījās pie centra un neskrēja apakaļ, ja kā tagad. Un tā kā pēdējā minūte, es domāju, aiziešu palīgā aizsardzībā. Kaut gan es to visu spēli nedarīju, jo toreiz bija tāda schēma. Uzbrucēja ganās pie centra, īpaši centra uzbrucēja. Es neiet aizsardzībā. Un te pēdējā minūtē kaut kā tā bumba nonāca pie vārtsarga un viņš sita viņu prom uzreiz tā kā no kaut kādas stūras sitiena, jo es biju nolēmis palīdzēt. Un tā bumba trāvīja man pa divan un ielica vārtos. Un tas bija tāda katastrofa, tāpēc līdz ar to nešķits. Mēs netikām tajā finālā un atpakaļ ceļā uz mājām, kā tagad atceros no Rēzeknes, neviens ar mani nerunājas, viens sēdējis turīti ar asarām acīs. Tev ir tādas kļūdas bijušas, ka visa komanda bļēģ gorgs. Sapis spēli vienkārši. Es domāju, ka noteikti. Es domāju, ka 100%. Es, un te jau vēl ir tas, ko tu pats jūti. Es domāju, ka tu jau arī nejūties pats. Tu sevi vienkārši gatavs esi nogalināt, protams. Nu,
Tas gan vairāk ir tādā pusprofesionālā un jauniešu līmenī, jo profesionālā līmenī tu tomēr pats spēji izvērtēt, un bieži vien tev arī ir tā saruna pēc spēles, ka tu pasaki, nu, sorry, Džeki, nu, tas tā ir. Un īstenībā, piemēram, Anglijā tas profesionālisms nu, ir nu, starp komandas biedriem, viņš ir tik liels, ka viņi saprot to. Viņi saprot, ka nākamā dienā nu, var būt vārtas dēļ kāda cita. Roku, nopelnīt pendeli, nu, mēs esam, okay, tā ir dzīve. Tas jau arī droši vien ir daļa no komandas būtības, ka tev ir nu, jāsaprot, ka ilgtermiņā nu, nākamreiz varbūt tu iestīsi ar pakaļ otros vārtos, un tas atnesīs 1-0 uzvaru turis, nezinu, Čempionu līgas finālā, un tu nezini. Un tad, tas redz, sports jau vispār ir tāds emociju biznesa, tāds mirkļu kaut kādi tie sarūktinājumi, prieki un lielā līmenī uz visiem šitiem mazajiem sarūktinājumiem un priekiem vēl tiek pieņemt nopietni finansiāli lēmumi. Tā kā tu iedomājies, kāds tas ir principā pats neloģiskākais biznesa kopumā pasaulē. Bet klausies, bet pieskaroties tavai Anglijas karjerai, Tur nonāca sāta Blackpoolā, Blackpools tika Premjerlīgā. Tev uzreiz Queen Park Rangers pārpērk. Mani Queen Park Rangers nepārpirka, ka mēs tikām Premjerlīgā. Es aizbraucu uz Blackpool sezonas vidu un arī spēlēju League One, kas ir trešā pēc spēka Anglijas līga. Un tā problēma ar League One ir, ka tur nav izlašu logi. Katru reizi, kad tu aizbrauc uz izlasu, tu zaudē savu vietu sastāvā un komanda turpina spēlēt. Un līdz ar to man tā sezona sanāca ļoti saraustīta, un beigās es tajā visā izgājienā uz čempionšipu, es pat īpaši nepiedalījos. Es nepiedalījos, neizgāju laukumā Wembley stadionā, kad Blackpool spēlēja finālā. Es nepiedalījos arī pusfināla spēlēs. Nu, nenozaga. Tas ir, nu, tas bija patiesībā objektīvi, jo pēc viena no izbraukumiem uz izlases, es atceros, es biju nu, diezgan stabils pamatsastāvu spēlētājs. Mēs apspēlējām arī bijušo Gary Johnson komandu Yeovilltown. Un lūdzu vienkārši aizbrauc prom un 3 spēles uzvarēja komandu. Un tu nevari, tu tīri sportiski, lai arī cik tev personīgi ir sāpīgi, tu nevari iet pie trenera un teica, lieta man sastāvā, bet pēc 3 uzvarām tu saproti, ka tam nekāda loģiska pamatojuma nav. Un jā, tad atkal bija šīta neziņa, bet es atbraucu, es atceros, mēs spēlējām pirmā spēle čempionšipa bija Leicester, kas tagad ļoti veiksmīgi spēlē Premjerlīgā izbraukumā, kas bija viena no galvenajiem favorītiem, lai tiktu uz Premjerlīgu, un mēs viņus uzreiz pirmā spēlē vinnējām. Un es izgāju, lai noturētu rezultātu pašās beigās, un es atceros, tas atkal bija viens no tiem momentiem, ko tu atceries, un atkal tev tur iet tirps par kauliem arī tu atceroties, un vispār kopumā tas sākums bija tāds, ka Viena centra aizsarga trauma, otra centra aizsarga trauma. Tā viņš apstākļus rezultātā. Jā. Pamats sastāvā. Jā, un beigās es gūstu 7 vārtus sezonā un esmu viens no pieprasītākajiem championship aizsargiem, kāds ir uz to brīdi Anglijā. Bet, nu, reāli dabūt premjerlīgā, tu dabūji rīdingu, vai ne? Uzspēlēt, jā. Jā, un to es iesits arī vienus vārtus. Premjerlīgā. Tu tos vārdus atceries? Jā. Kā tas bija? Nu, tas bija no stūra sitiena. Un Par galviņiem? Nē, diezgan akrobātiskā lecienā ar kāju no gaisa. Tā kā, nē, tas bija pat ne tikai īpaši vārti, ka iegūtu Premjerlīgā arī īpaši vārti tādā skaistuma ziņā, jo bieži tādas es nesitu. Bet es atceros, tā bija vecā komanda Queen's Park Rangers stadions, kurā es atgriezos. Un es tajā sezonā viņiem iesitu 2 gols. Vienu kausā un vienu Premjerlīgā un pēc tam nopelnīja sarkano kartīti. Tā kā es, tā teikt, pilns komplekts. Bet tas gals ir tomēr svarīgs bija. Tas ir viens no, jā, ja tev ir kaut kāda. Es melošu, es teikšu, ka es atceros katru golu bet, vai nu, katrs vārds, bet ir kaut kāds, jā, šis te golu kopums, ko es ļoti labi atceros un droši vien varu izstāstīt diezgan detalizēti un uz vecumdienām droši vien darīšu tad daudz vairāk. Labi, bet visu šito karjeru ārzemēs tev visu laiku līdzi sieva? Līdz noteiktam brīdim, jā. Pat jā. Arī bērni bija? Jau. Bērni, jā. Patriks un Luīze. Patriks un Luīze, Luīze un Patriks. Kā viņi bija iedzīvoties tad Anglijā?
Nu, redz, atkal, šis ir jautājums, ko vislabāk varētu atbildēt pati Ieva, jo es varu pastīties no savu skatu punktu, un es varu tikai prezumēt, ka tas nebija viegli, jo tomēr tā, lai tev ir kaut kāda šī ģimenes vide, kas ir viens, un tad tev ir šī visa kopējā apkārtējā vide, kas ir pavisam kaut kas cits, jo nu, tādas sociālās dzīves, it sevišķi, piemēram, tajā pašā Blackpoolā, nu, lai arī tev ir maz bērni, kur aizņem lielāko daļu laika, tad tāda sociālajā dzīvē tev bieži vien arī nu, ir grūti atrast laiku un ir grūti atrast cilvēkus, ar kuriem socializēties patiesībā. Jo Anglijā tās attiecības komandā starp ģimenēm viņas ir ļoti nošķirtas no profesionālās dzīves. Ļoti strikts tev ir šis te tavs darbs un tad tev ir tava ģimene. Un tāda draudzība pārliek liela draudzības starp ģimenēm tur nav. Vēlāk Queen's Park Rangers parādījās, ka man bija tāds argentīniets viens ļoti tūs draugs, ar kur ar vienvēlēs uztur attiecības. Nu, ik pa laikam izlads, bet kopumā skaidrs, ka tu esi tāds ļoti sociāli noslēgnīts. Bet sieva, tāpēc ir tā kā mājasaimniece, jo viņai nav nekādu variantu kā tajā. Nu, tas arī ir viens no iemesliem, kāpēc vien brīdi. Viņa tā kā upurējās vīra karjerai, vīrs uztur ģimeni. Tā ir, diemžēl, nu, tāda lieta, par ko ir droši vien sportistiem jāsaka liels paldies, ka tiešām tiek vai apstādinātas, vai upurētas karjeras no ģimenes locekļu puses. Nu, un otrs ir, protams, ka ir arī šis tas saspringums daļ tā, jo kādā brīdī jau cilvēkam ir arī savas kaut kādas privātās ambīcijas un individuālās vēlmes. Un mums jau ar ģimeni arī bija tā, ka viens brīdis bija tas, kad ģimene pārvācās atpakaļ. Un principā... Kurā brīdī? Spēlē Wolverhamptonā jau pēc tam? Nē, tas bija pirms tam jau vēl. Pirms tam jau vēl. Viņi neizturēja tagad tajā Anglijā, Ieva? Kā es teicu, izturēja, neizturēja, bet parādījās ambīcijas, kuras viņi pati gribēja realizēt. Sīkie jau bija sākuši šeit skolā? Sīkie. Tagad man jau, bērndārzā. Mazie gāja tajā brīdī bērndārzā. Apguva angļu valodu vismaz. Nu, Patriks laikam vēl bija tik maziņš, ka viņš tā ļoti attālināti apguva angļu valodu, bet tas arī bija kaut kur tas laiks, kad bērniem bija jāsāk vai nu iet skolā, vai tas, jo es atceros, ka arī pirmie gadi Latvijā bija tādi, ka mēs bērnus sūtījām šajā te International School of Riga, kas ir nu, tīri pēc mācību metodēm un priekšmetiem ir līdzīgi Anglijai, ja nu gadienā tiek pieņemts lēmums ģimenei pārvākties atpakaļ jau uz Latviju. Bet tas bija skarbi priekš tevis, ka viņi tomēr nolēma atgriezties Latvijā. Nu, tas nebija viegli. Nu, tas nebija viegli, jo kā es teicu, tev ir tas tavs profesionālā vide, kurā tu uzturies. Un tev ir savu ģimenes lauks, kur tu atbūsties, un pēkšņi ģimene tā kā sieva nolēma, ka viņi brauks apakaļ uz Latviju. Nu, jā, jo viņi arī grib sevi realizēt kaut kā, vai tā ne? Tā tas ir, bet nu, arī no manas puses ir jārespektē šie te lēmumi, un es... Nu, lai pēc savas būtības droši vien es esmu diezgan liels egoists, nu tajā brīdī tas mans egoisms, nu es ļoti respektēju cilvēku vēlmi kaut ko pašam izdarīt savā dzīvē. Jā. Bet tavuprāt, tas sajāja jūsu laulību, kura ilga 12 gadus, tieši tikpat cik tava karjera Latvijas izlase. Sajāja, tas tāds Nē, nu, ļoti tālēns. Attālums, ja tomēr, kamēr mēs esam kopā. Jāstāst droši vien tev, kā atsvešinās divi cilvēki vai kā divi cilvēki attiecības. Jā, tev ir daudz mazi posmi, kur laikā notiek šī te cilvēka atsvešināšanās vienam no otra. Un vienā brīdī tas, diemžēl, noved arī pie tā, ka jau noķer pie tā, ka nav vairs šo kopējo interešu. Bet jums jau vienu brīdi bija tāds kopīgs biznes, tev bija tāda ļoti moderna un ļoti labi apmeklēta kafejnīca Koja, kur tu biji viens no īpašniekiem, un tavu sievu tur bija viena no... Es biju investors. Mēs nevaram teikt, ka es esmu... Bet tavu sievu tur bija viena no... Jā, tas bija, kas tur darbojās, ne? Tas bija biznes, kurā es kaut kādā mērā realizēju savu to redzējumu, kā man liekas, ir jāizskatās restorānam un bāram vēlāk arī, bet nu, es neesmu... Ar tādu Anglijas pieredzi? Ar Anglijas pieredzi vai ar savu kaut kādu šo redzējumu, arī ar estētisko redzējumu, bet šajos biznesos nu, es biju bet investors. Bet tas nesatuvināja jūs, ka jums ir kaut kāda kopīga lieta,
Es saprotu, tobrīd, es saprotu sievietei, kurai ir kaut kādas ambīcijas dzīvē, ja viņa jūtās kaut kādā Anglijā, es esmu pakļaus tikai vīra karjerai, es saprotu, ka viņai ir zināms diskomforts. Ja? Bet, tu ieguldies no pēc krogu, viņi tur rosās, tu esi investējis, un tas ir atkal kaut kāds, mēs varam visu tā kā, viss atkal ir okei. Okay. Nu redzi, katra aizraušanās vai katra kaut kāda šāda te ikdienas rūpe, no ar ikdienas rūpēs ir labās dienas, ir sliktās dienas, un tas arī ir kaut kādā veidā var veicināt šo te atsvešanāšanos, ka tev ir savas intereses, tev parādās savs šo te rūpju un pienākumu loks, un tajā pašā laikā es varbūt esmu aizrāvies jau ar savām karjeras problēmām vai attīstības līknēm, kas arī ir veids, nu, kā vienam no otra daļai noizolēties. Un kā es teicu, un dažādi šie apstākļi tad arī ietekmē šo cilvēku attiecības. Bieži vien, nu, vienam ir viena karjera, otram labi ir otra, bet jūs viens otru papildinat. Nu, kur tur ir jo atsvešanāšanās? Nu, es domāju, ka distance. Es nesāc sēdēt kaut kādos filozofiskos tekstos, un tev liekas, ka tev vairs ar sievu nav ko runāt. Es negribētu teikt, ka tas tā tik banāli, ka nav par ko runāt. Kā jau teicu, pirms tam laiki, ka ģimene tev 100% ir ar tevi, atbalsta tevi publiski, privāti, jebkurā veidā, un tad vienā brīdī nu, tā visa vairāk nav. Un tad man izķidāt pa vienam mazam posmam un noteikt, nu, kurš šis te posms ir tas būtiskākais vai kurš ir galvenais, ir ļoti grūti. Tavs jau bija arī pirmās nopietnās tavas attiecības, vai ne? Jā, jā. Un bija taču viss baigi forši, un viss atbalstīja, viss un divi forši bērni. Un liekas, ka viss ir ideāli, un pēkšņi vienā brīdī tu uzskati, ka futbols bija pie vainas, taču ne? Futbols. Vai tas, futbolā vienmēr vai, var, vai vienā tomēr... nodarbošanās var meklēt attaisnojumu, bet tas nav. Tas ir, nu... Bet vai pie vainas tas, ka sieviete ir spiesta pakļauties Nu, lai atbalstītu tevi, tavu karjeru, viņi pazaudēja kaut kādā ziņā sevi. Jo, cik mēs redzam kaut kādus tur ar Šavina piemērus, ja arī ar Anglijas Premjerlīgu, ka tajā brīdī viss kaut kur sačakarēja. Ar Šavina, starp citā, bija, ka man bija komandas biedrs Pogrebņeks. Un es visu laiku nevarēju saprast, mēs ejam vakariņās. Pogrebņeks, un... tas bija Ukrainas. Nē, Krievijas izlases. Jā, tas arī. Krievs, un es laiku domāju, kas tā draudoša sieviete vienmēr nāk uz tām vakariņām. Un es laiku sēžu un raudu kaut kādu vienu mēnesi, un es nevaru saprast, kas tā tāda ir. Kāpēc viņi visu laiku raud? Bējās tā bija ar Šāvina sievu. Nu, tajā brīdī Kajagas. Laikam jau tāda uz akmeņiem atrodošās nu, attiecībās. Nu, bet. Karjera beidzās. Neko vairs nevarēja izglābt? Karjera beidzās un neko nevarēja izglābt? Vai jau jūs jau bijāt tā attālinājuši? Šis brīdis tur jau tur atpakaļ ceļu droši vien, ka vairs nebija. Uz bārniem, jā? Tas bija pats loģiskākais. Tas pats galvenais, kas ir, kā jau tur ir pieminē, ir Patriks, ir Luīze, ir divi fantastiski bērni, un tas arī ir, uz ko mums šobrīd, nu, esot atsevišķi katram ar savu dzīvi un pienākumiem, kuriem mums jāvelta maksimāli savu uzmanību. Patriks gājas tavās pēdās, spēlē futbolu. Drīz mēs dzirdēsim jauno Gorkšu. Nu, tas ir viņa sapnis, tas ir viņa milzīgs sapnis. Arī aizsargs? Nu, viss ir identiski, izņemot ar kreiso kāju nespēlē. Bet arī aizsargs? Bet viss pārējais, jā, viss pārējais. Bet tu lepojies, ka viņš tā kā, nu, to, tavu tā kā, turpina tavu, kā teikt, stāst. Es ar viņu lepojos ar to, kāds viņš ir. Tāpat kā ar savu meitu, es... Nodarbošanās, nu, tas ir veids, kā viņiem sev realizēt. Ja viņš izvēlēsies šo ceļu, man ir ļoti interesanti paskatīties no viņa skatu punkta, cik forši ir, ka ir šāda aizraušanās kā futbols. Tā ir disciplīna, tā ir kaut kāda šī te emocijas, pozitīvas, negatīvas pārdzīvojumi. Un tad es, principā, redzu un varu novērtēt, droši vien, kam es tajā laikā gāju cauri, un arī, ko droši vien mans tēvs izjuta uz savas ādas. Es droši vien stipri atšķiros no ļoti daudziem futbolistu jauno vecākiem tajā ziņā, ka man nav varbūt šī te kaut kāda nerealizētā sapņa nu, tur
realizēšanu caur savu dēlu. Un es uz to, ja tu esi principā, tā kā pats realizēji uz futbolu es skatos tā ļoti, nu, ar tādu vēsu skatienu. Es neskatos ar caur emociju prizmu, bet es savukārt redzu to, cik daudz tas nozīmē manam dēlam, un man tas rada milzīgu prieku, ka viņš ir atradis sev šo aizraušanos. Ja, ko var es lasīju, ka viņš pat šobrīd vairāk orientējas pasaules futbolā nekā tu? Viennozīmīgi. Kad tu no viņa uzzini daudz ko. Mums ir tā spēle, ka mēs minām spēlētājus, ka mēs izvēlamies komandu, un tad kurš vairāk nosauks, un parasti es kaut kādā ceturtā kārtā jau es ārā, jo es zinu varbūt trīs pašus, es zinu trīs populārākos, un tad trīs tos, kas veci jau. Un tad tos pa vidi es nevienu nezinu. Cik viņam ir gadu tagad? Viņam ir 13 gadi. Meitai? Tuliņās būs. Meita ir gandrīz 2 gadu vecāka. Abiem baigi sarežģītais vecums. Tagad to, cik bieži tu ar viņiem tiecies? Es tiekos katru otro nedēļu, tiekos ar viņiem un tā kā cenšamies realizēt savu saskārsmi pēc maksimuma. Kā viņi reaģē uz jūsu šķiršanos? Es domāju, ka nevienam bērnam nav viegli reaģēt uz šķiršanos. Īpaši tas ir jau kādā, viņi ir tādā vecumā, kad... Kā jūs teicu, tas droši vien arī tā lielā māka, jebkur šādi te... Nu, saspīlējumu pieaugušo attiecībās, censties maksimāli maz iesaistītajā bērnus un pasargāt viņus varbūt no tām peripētijām, kas kādreiz arī varbūt izlec ārā. Un tas, kā es vēlreiz atkārtošos, tas māka atstāt ārpusē bērnus, tā ir droši vien vislielākā. Kāpēc tu nesanāci kaut kā cieņpilnu un civilizēti izbeigt šīs attiecības un parādījās tiesas procesi un apsūdzības pret tevi, blā, blā, nu, presētas baigi aiziet uzreiz spilgt, tā kā. Nu, jā, bija šāds te iesniegums tiesā par alimentu nemaksāšanu. Man tas bija pārsteigums, jo savas saistības es vienmēr esmu nokārtojis, vienmēr esmu arī rūpējies par bērniem. Nu, otrs droši vien pārsteigums bija, tad pēc tam jau bijušās sievas neierašanās uz tiesu, un droši vien tas bija tāds mazliet sirreāls, nu, un pēc tam trešais pārsteigums, nu, kad pēc visu dokumentu iesniegšanas tiesā šī te prasība tiek atsaukta. Tā kā, nu, tas tāds droši vien pietiekam interesants un pamācošs piedzīvojums, bet kā es teicu, bet arī diezgan nepatīkams publiski vēl jau vairāk nevar noliekt. Nu, patīkam nevienam nav atgriezties kaut kādā gadiem vecā vēsturē, bet es vēlreiz būtiskais, nu, šis te ir palicis par tādu droši vien tikai stāstu dzelteno preši. Jūs esat satrisinājuši un attiecības arī ir okej šobrīd? Tiesā es neesmu iesūdzēts vairāk, nē. Labi, kas ar jaunām draudzinēm? Tu kaut kur biji vien brīdi? Parādījās zeltnējā presē, tur tāda viņš ir tāda draudzinīta, par ko tu sašuti, ko viņi vien var fantazēt. Nav tā nekāda jauna nopietna attiecība. Neizklausās pēc manis. Mēs varam tagad visai Latvijai paziņot, šis mačo tipa vīrietis ir brīvs. Mačo tipa vīrietis. Vai mazliet aizņemts. Nu, ziniet ko, es arī tā uz visiem atsaucies, es jau uzrunāju tautu, tā teikt, nu, ziniet ko, nav pateicīgs laiks attiecībām, vai ne? Tev divi metri jāmazgājās visu laiku, nav, bet, ja tā nopietni, tad šobrīd attiecība nav, steigas arī nav noteikti, ja... Nav attiecība. Ja būs kaut kāda jaunuma šajā frontē, tad es tev varu dot ekskluzīvas tiesības. Tad mēs visiem sakam, ka šis seksīgais vīrietis ir brīvs joprojām. Seksīgais. Jo, skaties, skutelis, kad mūsu raidījumā paziņoja, ka viņš ir pilnīgi brīvs, viņam uzreiz tur dzīve sāka notikt. Jā? Jā. Tagad tu tagad vari pateikt kamerā, ka tu esi pilnīgi brīvs, tev nav nekādu attiecību? Man patīk tavs apzīmējums par seksīgo vīrieti, jo es domāju, ka seksīgs vīrietis katram ir savs. Es esmu tavā gaumē, teiksim. Nē, tu esi tāds Beckhama tipa vīrietis. Saburzīts Beckhams. Tev ir tetovējumi? Man ir tetovējumi, jā. Nu, o.
Tikai nav tādas sievietes blakus, kuri tevi vadītu un normāli ieliktu grožos. Nu redzi, tad tu pa bekam tik vīriet līdz galam man nevar nosaukt. Jo viņš ir pat ka blučiņks, tas ir acīm redzami. Tas ir tas, ko tu man novēli. Paldies, Džil. Nē. Bet kā es teicu, ja būs, tad es noteikti ieradīšos tev apgaismu. Bet tu, nu, okei, okay, tu labi dzīvo vien. Tu diezgan daudz lasi un tu esi atgriezies juridiskajās studijās. Es esmu atgriezies mācībās, jā, ne tikai juridiskās. Juridiskās šobrīd es rakstu bakalaura darbu, kas ir liels izaicinājums iekļaut to savā kaut kādā šajā ikdienas plānojumā. Es mācos papildus par sporta studijās, sporta treneru studijās, lai izprastu šo te... Bet tev nav kaut kāda vēlme arī kādreiz būt par treneru? Vai tas īsti tev... Nu redz, šis jau ir plašs tāds temats, jo ir treners. Treners ir viena lieta, ko mēs saprotam ar treneru, un tas ir mūsdien lielais treners, kas ir menedžeris. Man noteikti gribētos būt vadītājam menedžerim, kas man liekas ļoti liels paralēls ar to, kāds ir menedžeris kaut to, nu, jebkurā biznesā. Tu gribi būt kā sporta funkcionārs. Bet, nē, es neteikšu, ka sporta funkcionārs. Es šeit vairāk velku uz to šīm te līdzībām, kādas ir mūsdienu komandas vadītājiem vai galvenajam trenerim, ar vadītāju organizācijā. Man, piemēram, bija mācību modulis Francijā, kur mums viens no pasniedzējiem bija lielā Danone koncerna vadītājs. Un viņa sapnis bija par savu mantinieku iecelt Zidanu, kuram nav nekāda backgrounda jogurtu ražošanā vai izpārdošanā. Kur šobrīd veiksmīgi ievada Real. Viņš tajā laikā jau vadīja, tas bija tas pirmais posms, ka viņš vadīja Real. Un viņš teica, ka viņam sapnis, lai arī cik tas jocīgi izklausās, lai viņu padzen no Real, un viņš viņu var savākt kā menedžeri. Un tāpēc atbildu uz tavu jautājumu, vai es gribu būt treneris, es neredzu sevi treneri segmentā, kur es esmu bērnu jauniešu treneris. Un tas attiecīgi sarežģīja to, ka es kādreiz varētu būt treneris augstā līmenī vai pieaugušo līmenī, tāpēc ka skaidrs, ka tev šie te pagoni ir jānopelna un tev ir jāaiziet visai piramīdai. Jo man, es neesmu pārliecināts, ka man ir šīs te rakstura iezīmes, pacietība un lietas, lai es varētu iziet visai šai te piramīdai cauri, bet kas attiecās pa galveno treneri kā menedžeri, man būtu noteikti ļoti interesanti. Ok. Tavs atvadas no futbola karjeras gaitā. Es tev atvadies no manī. Beidzās ar 0-6 pret Daugavpili Audas sastāvā. Jā. Diezgan skumīgi beigās. Tu, laikam, tikai vienu puslaiku nospēlēji pie 0-4 nogainos. Es varēju tikai izturēt. Jā, tev vairs nebija duhs, jā. Bet tajā brīdī jau tu tā kā apzinājies, ka tu gribi par Latvijas futbola federācijas prezidentu, tu jūti sevī to jaudu, jūti tā kā spēju reorganizēt šo iesīkstējušo sistēmu. Nu, tas jau bija tāds, tā ambīcija jau man kādu laiku bija jau arī spēlējot Rīgas sastāvā. Man bija skaidrs, ka tā būs man pēdējā sezona. Jo tā pussezona, ko es nospēlēju Liepājā, tā bija pasmaga. Un patiesībā Liepājas pussezona droši vien bija tas posms, kad es biju nolēmis, ka es beigšu futbolu kopumā, bet tad es domāju, ka nu, es nevaru tā. Kaut kad jau es to esmu teicis, bet par spēju. To, nē, bet es futbols vienmēr man ir sagādājis milzīgu prieku un baudu. Un es nespēju nobeigt savu karjeru, kad es jūtu, ka man nav tās prieka un baudas. Tāpēc es gribēju vēl vienu sezonu, lai es atkal sajustu to, ko es visu savu karjeras laiku esmu sajust sevi. Tu var sajust Latvijas čempionātā pēc Anglijas Premier Līgas? Tas ir vairāk tavs iekšējās izaugsmes, tavs iekšējās motivācijas jautājums. Tas man balvas medaļas, kas skanēs varbūt jocīgi, nebija tas galvenais. Man bija atkal sasniegt sevī to harmoniju, kad rekur ir futbols. Futbols ir bijusi milzīga daļa no manas dzīves, un es ar viņu gribu tā harmoniski arī izbeigt. Es tev varu pateikt, es kopš tā laika neesmu domājis par... Harmoniski izbeigt Latvijas čempionātā. Latvijas čempionāts, lai kā man patīk futbols? Nenormāli patīk. Es sekoju Krievu futbolam, es redzēju, kas man pārsteidza, kā Spartaks, kurš pretendēja vēl uz čempionu nosaukumu, zaudēja priekšpēdējai vietai 0-3 savās mājās. Un viss sejā, labi, ok, kas tur notiek, viņu galvās, kā tas var notikt. Bet jautājums ir,
Bļiņ, pazaudē jautājumu, iesāku ar ko? Nu, tu redzi? Iesāku... Ar Spartaks futbols par mani Latvijas čempionātu. Kur ir biznes? Nu, Latvijas čempionātā nav par biznes. Latvijas čempionātu nav nekādas intereses. Kāpēc nevar, teiksim, izveidot Baltijas līgu, spēlēt, teiksim, nu, tur būtu tomēr kaut kāds uzrāviens. Un, teiksim, katru sezonu nu, pa vienai komandai no katras valsts izkrīt, kur ir zemāk, ja? Vai uzprasīties krieviem, nu, tā kā Dinamo Rīga spēlēt kaut kādu PFL, ja, un pēc ar cerībām nonākt tajā Krievu augstākajā līgā. Nu, Latvijas čempionāts vērās savā solā kaut kā, nu, kaut kā nekas nenotiek. Es saprotu, ka tu gribēji kaut kādu iedvest tajā visā ugunī, bet nu, reāli nekas neizdodās. Nu, Latvijas čempionāta uguns, tas droši vien mazākā mērā bija mana ambīcija plānā. Manas ambīcijas drīzāk bija bērni jaunatnes futbols, jo es ticu tam, ka bez tādas stabilas bāzes mēs arī nevaram runāt par tādu augstākā līmeņa futbolu. Tieši tāpēc arī es esmu diezgan pret šā brīža šai te ārzemnieku kvotai vai vietējo spēlētāju kvotai kādi. Tev liekas, ka vajag būt vairāk vai ka mazāk? Es uzskatu, ka Latvijas čempionātam primāri ir jākalpo mērķim kaut kādam. Ja tas nekalpo biznesam, kā tu saki, ja tas ir principā, bet tā arī ir. Tāpēc, ka nu, futbolā ir kas galvenie ienākuma avoti, tie ir sponsori, tāda mums nav, televīzija, tāda mums nav. Televīzija, skatītāji, biļetes. Un jā, biļetes, kas ir spēles diena. Un mums tā nekā no visa tā. Jā, un tas nozīmē, ka principā mūsu vienīgais ienākums ir investori, kur ir gatavi investēt savu naudu un viņu lielā mērā tērēt, tā kā tu cigaretēm, kāds vīnam, kāds ūdenim. Un otrs ir šī te Eiropas finansējums, bet nu, Eiropas finansējums tas ir, nu, tas var noturēt to līmeni tikai līdz noteiktām summām. Tā kā biznesa tev taisnība tur nav. Labi, kāpēc tev neiznāca, ka federācijas prezidenta ļoti ātri sākās pret tevi agresiju, kaut gan sākumā tevi ievēlēja diezgan, nu, to kā ģēji, kā jaunu, aktīvu, enerģisku, kurš tu ieviesīs reformas, Latvijas futbola uzliks jaunām sliedēm un diezgan ātri, nu, nepagāja divi gadi, jā. Nepagāja divi kā gadi, kā tevi noraka un 7 no 9 līgas klubiem uzrakstu vēstuli, ka mēs ar tevi neuzticamies. Ko tu tādu sastrādāji? vai tas bija. Kā tā? Tik ātri? Nu, te ir šis te politiskais kaut kāds blakus efekts, bet nu, kopumā tas bija milzīgi intensīvs laiks. Un skaidrs, ka šajā te intensitātē un neslēpšu arī kaut kādā pieredzes trūkumā, nu, tu esi tā ierāvies savā šajā te ikdienas burbulī, ka tu daudz lietas nepamani, nu, un ņemot vērā vēl šo te visu, uzbrukums man nepatīk tas vārds, bet, nu, ažiotāžu no citām pusēm, nu, tas gala rezultāts, kāds viņš bija, nu, diemžēl man neizdevās nostrādāt šos. Nerealizēja tos plānus, kādas tu... Nē, par plānu nerealizēšanu mēs nevaram runāt, jo es tik un tā esmu ļoti lepns ar paveikto, kas tika izdarīts manā laikā futbola federācijā, tika piesaistīta papildus līdzekļu sporta infrastruktūras uzbūvē. Mēs uzrīkojām šo pašu U19 futzāla čempionātu. Mēs, nu, tu vari, bet tas ir liela mēroga pasākums. Mēs varam diskutēt par daudzām niansēm, bet šis ir Eiropas mēroga pasākums Latvijā. Tāpat mēs uzrīkojām UEFA Grow pasākumu, kas 55 valstu pārstāvi šeit Latvijā, kur beidzās ar karoka dziedāšanu pagrabā. Tā kā tev ir kādi? Tas pats lielākais finansējums, līdzfinansējums biedriem ikdienā, bet nu, šajā te skrējienā droši vien mēs esam visi, katrs dzīvojam tajā burbulī un bieži vien nespējam paskatīties apkārt vai paskatīties ārā un esam tik ļoti aizrauti šajā te ikdienā, ka nu, apstāties un paskatīties bieži vien nav laika. Ko tu tagad būtu darījis savādāk? Nu, šis jautājums tāds, kas es lielā mērā tas, ko es varēju darīt vairāk un skaidrāk, tas ir komunicēt ar Latvijas futbola federācijas biedriem,
par tām izmaiņām vai tiem jauninājumiem, kurus mēs centāmies ievest. To bišķi apskaidrot, izskaidrot lielāku šo izskaidrošanas darbu, jo daudz vienkārši bija nesapratnē un sanāks. Jo, kā es teicu, tev sanāk šis ikdienas skrējiens, nu, jo tā intensitāte ir milzīga. Un ņemot vērā, kas, ja mēs valkam tādu salīdzinājumu ar to, ko es iepriekš teicu, nu, es esmu cilvēks, kurš prasa no tevis to, ko es pats varu paprasīt. Un bieži vien tā situācija ir, kad tu saki, nezinu, tu esi redzējis tādu seriālu. Man vajadzēja noskatīties pirms darba uzsākšanas Futbola federācijā. Ir tāds Angliem sēns, manuprāt, 80. Gada seriāls Yes Minister un Yes Prime Minister Jā. Tālāk. Un tur visa seriāla būtība ir tāda, ka galvenais varonis tiek ievēlēts pa ministru un ejot cauri viņa karjerai, un viņam viss tikai saka yes, un nekas nenotiek. Un yes, un viņš visu laiku pārliecināts. Un tad, kad tu apzinies, ka tu daudz lietas... Tu tagad salīdzi situāciju ar savējo. Jā, un ka daudz lietas nenotiek tā, kā tu neesi iedomājies, un tas viens brīdis ir tas lūzuma brīdis, ka tu sāc prasīt no cilvēkiem, sāc pieskatīt, sāc uzņemties vairāk iniciatīvu, un skaidrs, ka tas rada kaut kādus konfliktus. Un šīs te konflikta situācijas tad bieži vien novada arī pie viena vai otra rezultāta. Bet kā jau teicu, es vienmēr esmu bijis prasīgs ļoti pret sevi. Es esmu ļoti prasīgs arī bijis pret cilvēkiem. Un patiesībā, nu, ja tu saskaries ar kādu, kurš nav gatavs 100% nodoties tam darbam, kurš viņam ir uzticēts, nu, tad manā vērtības skalā nu, tas nav diez ko augsts. Tu neaplauzies, tu uzskati. Tu mierīgi mauc tālāk un izdari savu secinājumu. Es iemācījos, jā. Es ļoti daudz ko iemācījos. Sagumi zem šī visu. Nē, es ļoti daudz ko iemācījos. Tev ir bijušas situācijas, kad tev piedāvā sarunāt spēli, nu, bookmaker kontekstā, nu, kad tev tiešām reāli piedāvā? Nē, man reāli piedāvājuši nav. Vai dod mājienus? Vai tu būtu gatavs? Nē. Nē, tā, ka piedāvā vai dod mājienas nav. Es esmu piedalījies spēlēs, kur es esmu diezgan pārliecināts, ka kaut kas ir noticis. Un tā bija Grieķija. Grieķija, principā, bija tāds mans acu atvēršana uz to kopējo problēmas lielumu. Jo mums Grieķijā vispār bija, mums bija viens aizsargs, kas, kad tu redzēji, ka viņš nāk laukumā, tu saprati, ka kaut kas notiek. Šits kaut ko strādāja. Mums, principā, visa aizsardzības līnija automātiski pārslēdzās uz vienu malu, lai nosaktu papildus to otru malu. Lai viņš neteikt pie bumbas. Tā kā. Viņam pat ne pie bumbas. Viņam parasti pirmais bija, ka viņš mēģināja uztaisīt pats pendeli. Ar rokām nospēlēt vai uztaisīt? Nē, kādu izklupienā nogās diezgan agresīvi. Tas bija tāds diezgan, jo tur ļoti interesanta filozofija tiem spēlētājiem bija, kuras nevienā brīdī neatbalstīja, bet viņiem tas izskatījās, ka likās kaut kas. Nu, neviens jau to nenāca un neteica, mēs atdodam spēli vai mēs daram tā, bet nu, tas visas indikācijas bija, ka nu, principā profesionāls futbolists, nu, tāpat kā jebkuras nozares pārstāvu, tu pietiekam labi pazīst, ka ir kaut kādas epizodes, kuras nu, ir tā kā, nu, tas vairs nav, nu, protams, varbūt tur kaut kādi, kā tu saki, nepārvaram apstākļi, bet kopumā tās nav tās epizodes, kur būtu jāpieļauj šādu vienu vai otru kļūdu. Pēdējā gada skandalozo, pēdējo nedēļu principā skandalozākais gadījums ir futbola funkcionāra Romāna Bezzubova nāve. Tu viņu pazini personīgi? Es viņu pazinu personīgi, bet es viņu vairāk pazinu, kad viņš vēl bija aktīvs futbolists. Jo viņš bija dažus gadus vecāks par mani, bet es viņu atceros kā futbolistu. Es zinu par viņu nodarbošanos, ka viņš strādāja par futbolistu aģentu. Es zināju un pazinu vairākus spēlētājus, jo viņi arī spēlēja izlasē, bet principā tas kontakts, nu, viņš nebija arī pārāk cieši tajā aktīvā futbola gaitās, bet nu, šobrīd arī... Bet tavuprāt, viņi nogalināja tieši futbola aģenta darbības dēļ, vai... Tas ir jautājums, kur man negribētos spekulēt, jo... Bet tev ir kaut kāds savs par to nojautas, vai... Es domāju, ka cilvēka... Jā, dzīvības pārtraukšana nav tas brīdis, kur jāmēģina spekulēt. Es
nespētu noteikt vai nosaukt argumentu, kas to kaut kādā veidā spētu attaisnot, jo, manuprāt, tas ir neiespējami. Un tāpēc arī kaut kādas pieņēmumus izteikt bez kaut kāda pamatojuma, nu, tas, manuprāt, būtu diezgan muļķīgi no manas puses. Tas ir ļoti šokējošs atgadījums jebkurā. Nu, tas ir gan futbola nozarei, gan vispār kopumā valstī kā tādai. Un, grūti pat kaut ko vairāk komentēt par šo. Labi, kas par noslēgumā. Tu neraksturīgi futbolistam daudz grāmatiņas lasi. Es nelasu daudz grāmatiņas. Es domāju, ka pret ko tu salīdzini. Tas tā kā, nezinu, ja mēs tagad salīdzināsim matu garumu, tev būs īsi matre, kur ar kādu tev viņi būs gari. Nu, ar grāmatām tieši tā patās ir, ka es lasu grāmatas, es vienmēr, tas ir savukārt, ko man mamma ir ievaudzinājusi, lasot priekšā bērnībā un vēlāk arī kaut kādas tur Toms Sojers un Huckleberry Finns es esmu pārlasījies grušu ķērs, bet es lasu, jā. Es lasu, es cenšos lasīt regulāri. Šobrīd man ir Franča revolūcijas posms, kas wow. ļoti interesē, jā, un tā es lēkāju no tēmas uz tēmu, un es cenšos tā teikt, papildus kaut ko apgūt. Šobrīd gan ir diezgan daudz jālasa obligāti, kas ir saistībā ar mācībām. Gribu pabeigt, beidzot savus. Jā. Tad es cenšos ierobežot sevi tur aizkavēties giljotīnas izstrādes procesā, bet arī lasīt to, kas man ir vajadzīgs. Nu, super! Paldies tev, Sadzeram, vēl! Paldies kabinetam! Paldies jums! Paldies tev, lai skatāci! Jums! Zin kā, nav daudz cilvēku, ar kuriem var parunāt par futbolu, un es patiesībā biju ļoti pārsteigts, ka tu esi tik kompetents. Thank you.